Tagad ar Akropoli dāvanu karti divi iepirkšanās centri – Akropoli Rīga un Akropoli Alfa – vienā dāvanā. Dāvini vēl vairāk iespēju. Akropoli! Skaistums klikšķa attālumā. Ienāc Douglas.lv. Tode – no idejas līdz piegādei. Jumta un sienu segumi, lietus notika sistēmas, jumta tilti, sniega barjeras. Viss vienviet. Cik labi ir satikties ģimenei kopā zem laba jumta. Tode – jumts manai mājai. Kā Senukai piedāvā SmartNet – lojalitātes programma gudrākajiem. Trešdienās, sestdienās un svētdienās vairumam preču mīnus 30%. Reģistrējies kā Senukai LV un turpini saņemt atlaides gan e-veikalā, gan kā Senukai veikalos visā Latvijā. Ķer hokeja azartu kopā ar Biti. Spēlē hokeja spēli bita.lv un laimē kārtīgas hokeja fanu balvas. Bita – Latvijas hokeja izlases lielfans jau 5 gadus. Es jau iepriekš esmu saistīta ar disku sportu, tāpēc drusku bija jāpamaina tehniku, un tad tas viss tā ātri diezgan aizgāja. Man bija viegli, jo es sāku ar frisbiju sākumā. Sarežģīti noteikti nebija, bet vienmēr ir kur tiekties, un vienmēr gribas nospēlēt labāk. Tikšanās vieta – iepirkšanās un izklētas galvaspilsēta – Akropole – raidījumu atbalsta. Kā paliks pa treneri, tad būs tāds cirvis, es jau zinu, kā būs. Tā kā visi, ja? Kaut kā gribējās, lai kaut kā bišķi agresīvāk tās visas spēles spēlē. Kaut kā likās tā kā pasīva pārāk. Bet nu tas ir tikai tas nav malas, protams. Tādā divāna ekspertam kā man tas ļoti ļoti, tāpēc sek man ļoti viegli to teikt. Pagājuši jau 15, 16, 17 gadi labais cilvēks, nevis kreisiem viss ir kārtībā, nekad nav operēts, viss ir čotka. Nepierunāt neko. Bet man jau tas ir viss jau pielips visiem. Tur tagad, ja paņem to NHL superzvaigzni, ka es biju vienīgais bomzes vēl, kā sāku. Es vēl tavāra samnoju paprasīju, lai viņš man parakstīja. Tas bija mans highlights no zvaigznes. Viņam tāds acis bija, kā tu skatījos. Kaut ko viņam pateica, pa viņa acīja pasmējos. Es ceru, ka viņš šito neredzēs kaut kur, tas gilīs. Jā. Viņš noslidoja, viņš pieslidoja pie soliņa. Tur tie soliņi kā, tu sēdi, reku tev bords. Un viņš man vienkārši rauja roku vēl kārā no turienes. Tur tāds kuils viņš ir un slims. Reāli viņi bija slimini cilvēki. Un vēl kārā man Jablonski stūra. Viņš saka, ko tu dari? Man tagad ar viņu jākaujas. Man treners pienāk un saka pēc pirmā perioda, viss, sorry, tu šodien vairs nespēlēsi. Es tev nevaru riskēt tev laist laukumā, jo viņš būs laukumā uzreiz. Viņš liks kā sestais sarā. Paņems divas, kas beidza tieši. Labi, Daugava vēl nākšanas uzspēlēs Latvijas izlasē. Kāds prešās, jo es viņiem maču, es viņiem teicu, ka Rīgā būs čempions. Tā, ka viņi nevarēja panest, zin kā tur 10 litri ar šņābi bija, visi gribēja, tur ne krievu šņābi vajadzēja atrast. Jā, īsto. Es tavu, man, protams, Kanādā ilda, es ar tiem somām eju, man paņem robežu sardzi, visi somas atķidā vaļā. Bet es nezinu, kā man paveicās, jo tur sievieti bija, un viņi atver hokeju somu, un pirmais, kas bija, paucis ar bija pa viešu, zin kā. Laipni lūgti iepirkšanās un izklētas galvaspilsētā Akropole. Sports Arona šova X trešā sezonas noslēdzošo epizodu ir klāt. Apaļas 70 epizodes vēl nav aiz muguras, šī ir 70. Un arī šajā reizē par hokeju. Un tām atbilstoši viesi, protams, ka Kaspars Daugaviņš, mans šī pavasara kolēģis hokeja raidījumos. Kaspars, sveiciens! Sveiki! Un šodien mums īpašais viesis, kā saka, laukuma centrā un iemetienā Mārtiņš Karsums. Mārtiņ, sveicien arī tev. Čau. Kā iet, kas jauns? Ar Daugavu mēs parunājamies regulārāk. Kā tev iet? Cik daudz hokeja tavā dzīvē? Ar ko nodarbojies? Kā dzīve īsāk sakot? Iet labi. Viss kārtībā. Tagad sāk gatavoties kaut kam.
Kam? Nezinu, kam? Kam? Nezinu, kā? Vēl. Kā nu jāuztur savu formā, ja nu kaut kāds NHL līgums tikai izkrīt. Tas varētu būt disc golfs vai tomēr hokejs? Nē, es vienreiz pamēģināju. Nenormāli grūts. Yeah. Jā? Jā. Nu, tev šodien būs iespēja pamēģināt vēl vienreiz, bet tas vēl. Ā, jā? Jā. Kam tu gatavojies? Es saku, es nezinu. Bet spēlēt gribi? Bet spēlēt gribi, jā. Es domāju, ka vēl normālā līmenī varētu kāds pāris gadus vēl uzšaut. Kaut kā tā, paralēli mācos, audzinu bērnus. Ko tu mācies? LSPA. Būšu baigais treners. Kāds viņš varētu būt treners? Tu iedomāties? Nu, baigi labi būt. Es jau labprāt pie viņa spēlētu. Jā. Nu, ja viņš būtu treners. Kaut kur veterānis? Vairākumā varbūt. Amatēvis. Pirmajā vairākumā ielikt. Te jau visu var sabīdīt tagad jau. Tagad jau mierīgi, jā. Nākošu, tā, ka paliks pa treneri, tad būs tāds cirvis, es jau zinu, kā būs. Tā kā visi, jā? Nē, ka pēc. Labi, nē, tas labi. Bija jautājums. Mēs arī pa treneriem šodien pieskārsimies, man tur ir plāniņš. Klau, kolēģi, aktuālais pasaules hokeja čempionāts Latvijas izlasē atvaļinājums ir sācies, vai ne? Čaļi šobrīd jau ir Rīgā. Pavērtējam bišķiņ, cik daudz tev sanāca redzēt, ko tu redzēji, ko saredzēji un kā tev izskatījās tā komanda? Nu, es lielāko daļu redzēju tās spēles. Nu, kā, nu tā vieta ir tur, kur mēs esam, laikam, tā sanāk, nu, desktā, nu, nav ne labāk, ne sliktāk, nu, pa lielam. Uz šobrīd, laikam, tā ir tā mūsu vieta. Tu gribi, lai es to baigi ķidēju tās visas spēles? Nu, paķidā kaut ko, nē, varbūt konkrēts ar, bet lielo bildi iedod. Nav īsti malas jēgna maz viņas ķidāt, nu, kur tur jau pa lielam viss. Tika redzēts. Apspēlējām žēl, visu, ko vajadzēja, un zaudējām visiem, kam vajadzēja vai zaudēt, vai ne? Nē, nu, protams, ka gribētu tas vinēt visas spēles, bet nu, tas skaidrs. Ir skaidrs, ka Latvijā tas ir diezgan pasmagi. Bet viena lieta, kas, protams, tas vairākums, kas sākumā negāja, sestajā spēlē tikai, tā teikt, nostrādāja. Nu, labi, ka nostrādāja, protams, nezinu, kā vēl tas viss beigtos. Kaut kā gribējās, lai kaut kā bišķi agresīvāk tās visas spēles spēlē. Kaut kā likās tā kā pasīvi pārāk. Bet nu, tas ir tikai tas nav malas, protams. Tādam divām ekspertam kā man tas ir ļoti ekspert, ļoti, tāpēc sek man ļoti viegli to teikt, tā kā. Laurs teikt, tas viss ir par lēnu. Nē, nu, bet nu, tikai tas ir laikam tam treneru korpusam jāprasa, kāpēc varbūt. Nu, viņam tas redzējums varbūt no turienes bija laikam labāks. Labi, redz, viņš izcēla uzreiz tādas konkrētas lietas. Kā ar tevi papildinās kaut ko? Nu, ko tur papildināt? Jā, nu gribējās, protams, tos rezultātus pret tām komandām, pret kurām mums bija jāvinnē, ja mēs ņemam nu, tādu, vairāk to spēli, arī pašu tādu dominējošāku, vairāk rips kontroli, vairāk, ka mēs visu laiku uzbrukam. Bet no otras puses, nu, jāņem ir tie labāk tie nesmukās uzvaras, nekās pēc tam, punkti. Ka mēs pēc tam, jo. Ka visa valsts atkal skaisti zaudējām, beigās divi punkti un pēdējā spēlē stresa par izdzīvošanu A grupā. Nu, maliči, ka vinēja, nu, jo galā neviens jau tajā tabulā neprasa, kā tu tur tos punktus dabūji, bet tu to trīs punktus pret Angliju, nu stresa bija, es pat nu, sēdēju pie televizora, man šitas te, kad es jau kā savu mammu kādreiz, kas skatījās manas spēli, ka šitā te man pašam jau bija tā. Pēc 2-0 ar gan izslēdz ārā. Nē, man bija godīgi pašam drošība, es zināju, ka vinnēs beigās. Es nezinu, kāpēc man tā likās. Tā laikam vajadzētu tev rakstīt vai zanīt, lai nomierina. Tā spēle nerādīja to, ka būs tā uzvara, jo bija tiešām panika. Malačs, nu, kā Mārtiņš teica, ka tas vairākums otrais izgāja un nokārtoja spēli. Un, Allianz, jā. Malačs. Un pret Zviedriem, teiksim, tā bija pirmā spēle, kas bija visu spēli skatām. Nu, jā. Ka tiešām tādā varēja uzskatīt, ka nav vairs nekāds prešers. Nu, es nezinu, cik viņi ticēja, ka tur vakarā amerikāņi zaudēs Norvēģiem, bet tāpēc arī gāja un spēlēja vienkārši. Žēl, ka nulli goli, protams, kā tur Ankipāns kaut kur teica, ka labākā spēle čempionātā ar nulli goliem, bet bija momenti, uzbruka, nesēdēja aizsardzībā. Vienkārši hoķīt dragāja un uzreiz varēja redzēt, ka tas izskatījāmies ļoti līdzīgi ar tiem Zviedriem. Bet par Somiju arī mēs diezgan labi spēlējām. Un tur tā, laikam, tā pasīvā spēle, laikam, tā kā nostrādāja drīzē. Bet nu, tā arī bija tāda daudz maz normāla tāda skatāma spēle. Klau, tu jau pieskāries vairākumam. Pirmā vairākuma brigāde sāka čempionātu, pabeidz
pa nulēm 5-4 tā arī nevienu vairākumu nerealizē. Kā tas ir? Jūs no pieredzes varbūt skatāties? Es to teiksim... pateikšu, kāpēc tā ir, jo nav Daugaviņš un nav Dārziņš vairākumā. Tāpēc arī pirmais vairākums nestrādā. Nav karsums rezervē kā 13. Nē, nu, man laikam, ka nebija tajai pirmai maiņai tāds konkrēts viens līderis, kurš paņem uz sevīm. Un, nu, to mēs zinājām, piemēram, Lauris, ka bija, viņš caur viņu notika visi izspēli. Viņš savelk uz sevīm, nomet, tur uzreiz zināja, kur ir nākamā piespēle metiens. Nu, tagad bija tā, nu, katrs, arī čempionāta laikā redzēja, ka tur mainījās tā pozīcija. Nu, cik mēs zinām, Balcis ir tuvu vārtiem grib spēlēt, tas ir viņa, tas, nu, kur viņš jūtās vislabāk. Mm. Tāpat Koļa grib pusbortu, lika ķēniņu, ķēniņš vienmēr spēlē vidū, tagad pusbortā, man liekas, ka viņiem nebija tāda, nu, tā kā sevī tā saspēle arī, man liekas, nebija, nu, nebija laiks, lai saspēlētos arī. Vismaz, tas arī, bet... Nu, tā aliencē, viņi vismaz bija pirms tam kaut kad spēlējuši kopā. Parasti vienkārši bija tā, ka viens paņēma to vairākumu savāc un pateica spēlēm tā un aiziet. Un, nu, jā. Un tad savāc vairākumu un pasaka tur šito, tur un viss. Nu, tā man liekas, viņiem tas darīt. Pietrūk. Mm-hmm. Jo tajā otrajā brigādē tur arī bija, ka caur mazo, nu, caur Robu, visi zina, ka Robis met pa vārtiem, kā ir metiens. Nu, uz otru pusi jāaiziet Dzieris vai nu met, vai dod lejā Rihardam. Mm-hmm. Nu, apmēram, viņš vilka, un tas viņiem arī bija, zina, ka vilka aiz vārtiem un dod apakaļ Dzierim, tad metiens no augšas. Nu, to viņi ir spēlējuši, un to arī treniņos viņi ir darījuši, un viņiem sanāca, jo viņi konkrēti zināja tās nākamās darbības. Mm. Labi, bet varbūt ne konkrēti, pēc jūsu pieredzes, ja, čempionāts ilgs, 7 spēles, jums ir sezonas bijušas ilgas, vai ne? Kāpēc treneri nejauc ārā to pirmo vairākumu brigādi, ja viņi nenes to rezultātu, ja nekrīt tie goli? Nu, kas tur notiek? Nestamies uz konkrēto situāciju, uz Hāri vai uz Ārču, vai kurš tur liktos vairākums, ja? Bet, par to, ko tad jāskatās? Nē, skatāmies uz jūsu kaut kādu, teiksim, tādu tavu karjeras pieredzi. Bet mēs nevaram iet un teikt, ņem man ārā, jūs tur, vai tu... aizēja izņem to ārā un tā tālāk. Nē, ja teikt. Nu, ir vienmēr, es nedarītu tā. Prasa vienmēr, ko labāk, kā lai to pastāst, bet tāpatās viņi jau saliek tā kā... Pa savam izdara. Nu, treneri ir pieņem to galu lēmumu un nu, tā ir. Nu, viņi uzticējās tam pieciniekam. Es nezinu, vai viņi ļāva viņiem pašiem. To mēs nu, es nebiju tur. Nē, es jau nezinu, kas tur kā tur jā, bija. Jā, varbūt viņi pateica, ka paši izdomājat. Nu, kā jūs spēlēsiet, citreiz tā ir labāk. Nu, ja neiet spēle, nezinu, pasaka Rodži, paņem savējo brigādu, aiziet, apsēžaties un dariet, kā jums vajag. Nu, un tad arī ir tā atbildība uz tiem spēlētiem. Tas viens ir, nu, zem tāda prešera, bet tie pārējie tad arī dara, nu, to, ko... A kā pārējie skatās uz to? Nu, tiem tur neiet, vai ne? Nu, viņi tur neiet, bet treneris saka, nu, klausies, nu, tur iedo man iespēju, nu, tur, nezinu. Varbūt tā ir, nu, es domāju, ka... Nu, es domāju, komandās, nav klubos, tā, ka iet, klubos, bet kaut domāju, pasmēs, ka... klubu pieredze, tavu pieredze. Tev ir pārnoteikti. Bet klubā jau mainu, tur jau mainu visu laiku. Mainu, jā, tur sezona ir gara tev. Jā, tur tas nav 7 spēles, tur visu laiku kaut ko... Tur ir iespējas mainīt kaut ko, mēģināt, bet te jau čempionā nav pa lielam laiks. Nu jā, jā, te vienkārši tas spēles... Es jau tagad jau pret sezonu tā saucamā, tur jau tas laiks vispār nebija. Mm. Divs, nu kas tur? Nu? Jā, pietrūk viens prava rukijas, lai nokopētu to labo vairākumu, kas olimpiādē bija pa lielam. Nu, tā kā viens pacēla roku. Jā, nu kur Laura vietā vienu prava ruko, nu uz labo pusi, jā. Un tev būtu, nu, copy-paste tas vairākums. Vienkārši tas, kas savēl kādot, bet kaut gan nebūtu, jo Jaks bija, tajā vairākumā bija Baliņa, kas bija uz otru pusi spēlēja, tas arī Cibu. Uzreiz. Cība, ne, Baliņa olimpiādē spēlēja uz zilās līnijas, nu, ja paņem to pirmo vairākumu, bija Krastīs, Lauris, Rodžis bija vidū un Koļa bija vārtu priekšā. Un, nu, tas ar maina, tas rokas atvērienas vairākuma ar daudz ko īstenībā uz ļoti izmaina, no kuras puses jāspēlē ir, kura ērtā puse. Tā kā, zin, tādas nianses ir vienkārši, nu, lai nokopētu pietrūkst citreiz arī kāds spēlētājs. Mm-hmm. Labi. Vēl viena lieta, ko jūs paši nepieminējāt, Elvis, vai ne? Elvis, nu, es domāju, ka mēs visi gaidījām no Elvis krietni vairāk šajā čempionātā. Vai mēs vienkārši bijām uzlikuši kaut kāds baigi trakās ekspektācijas? Bet cik es saprotu, viņš tagad... ar traumu tur esot spēlējis. Kas viņam bija pa traumu? Zini kaut ko vairāk? Nu, tāpat potīt, ko tur radīja arī, televīzijā, jā. Cik es savu Lēdus, jā, emocijas. Lēdus, kas tur bija. Bet nu, kā visi šilos... gaidīja, protams. Nē, nu jā, bet nu, vienalga, tu Šilovs maz labi savu parādīja, kā aizvietotāja Elvis. Mm-hmm. Labi, nu, jā. Nē, nu, ko, nu, labi, tu gaidi, nu... Tad sanāk tā, ka spēlētāji arī domāja, ka viņš tagad visu ķers un viņam es domāju, vai nav jāspēlē. Es domāju, ka noteikti gaidīja, ka duelis palīdzēs vairāk, ne? Tā, man liekas, neprasa pirmajam tādu iziet uz spēli. Nu labi, jūsu laikos, nu jūs bijāt drošāki, nezinu, ka Eidžu bija aizmugurē vai nē? Jā.
Redzi? Nu, es protams. Biju, nē, drošāks bija, tāpēc, kad zināju, ka nu, viņš mūs tur arī, viņš bļāv, vienmēr reģi bija tāds jā, agresīvs, viņš bļāv, nedod Dievs, tu tur nekritīs ripai priekš. Viņš tā kā prasīja nu, palīdzēt man, un nu, ja būs galīgi sūta, tad arī pavilk. Nu, tā kā tas uz viņu, viņš arī zina, ka ielēda tur kakiņu, nu kā saka, labi, teic sūdiņu. Tad viņš arī bez, nu, viņš nāca iekšā galvu lejā un nevienu vārdu, ne, nu, viņš zināja, nu, ka viņam tas pēdējais darbs ir jāizdara, jo nu, ir grūti momenti Latvijai spēlēt pret tām Kanādām, Zviedrijām, un tāpat ir jāvelk vārtsargam. No jā, kā, no jā, no jā, no jā. Teic, viņam taču arī maksā lielu naudu par to. Izlasē. Izlasē. Jā, par tām lielām naudām. Tie spēlētāji, kas ir tādi, nē, Daugavu, tie, es domāju, vairāk tiksim, tie spēlētāji, kas ir ar tādu statusu komandā. Ja? Nu, toreiz bija daudzās komandās, kur ir, nezinu, liela spēlētāja. Viņš atbrauc, un viņam ir kaut kāds status tur, nu, tajā komandā. Un viņam nu, spēlē vai nespēlē, bet viņš būs uz ledus. Nu. Nu, ir tā, bet par Elvi runājot, es domāju, ka arī, zin ko, federācija, man liekas, tur ir drusiņi pa daudz arī. Viņš atbrauc, jā, uztaisīja Elvis, tur tagad parādījo bites reklāmās Elvis, Elvis visur apkārt Elvi autogrāfi, viņi var tur droši vien izvazāt, tur fočēties, ierunāt, parakstīt, zin kā, nu, grūti. Jau, viņam elpot, jā. Cik viņš dienas bija Rīgā jāpaskaita, tur, nu, nedēļa maksimums varbūt. Mazāk pat, man liekas. Jā. Man varbūt pat mazāk, jā, jo viņš bija atbraucis tur kaut kādas divas dienas, viņš nebija jā. Halē, pēc tam viņš divas treniņas, tad ir viena tā draudzības spēle. Varbūt nedēļa beigās sanāca. Nu, nedēļa apmēram. Nu, man liekas, ka viņi uztaisīja tādu uz vienu spēlētāju salika tādu pārāk lielu nastu arī, zin kā, un viņš jau arī drusciņ, nu, no tā. Tu iedomājies, tev visa Latvija nē, tagad gaida viņu tās ripas grūti. Ar bitē, ar parakstiem, un, te, un viņš vēl nenoķer. Nu, arī grūti ir. Nu, bet Elvis tiks ar to galā. Elvim, zina, arī vajag tur, nezinu, pie vienu ielaižu sešus, viņam vajag teikt, ka viņš tāpat ir labākais, tad viņš nākamajā spēlē, zina, domā, nu, ka nu, viņš nav tas, kurš lūpus, bet nē, arī, es domāju, ka viņš nav tāds, nu, viņam nav, viņš man tik viegli nesalūst. Nē, viņš nesalūst, viņš ir dzīvē izgājis daudz, grūtam Bet domāju, nē, viņš no tiem, kas uzvalkā, uzvalkās no tās lažotās. Pa lielam jau visu vārdsargi jau uzvalkās. Vielēt labi, sešu, Elvis ir tas, kas dzīvo, vat, paskaties, kā viņš, viņam vajag to vat, haipu apkārt viņam. Viņš pats sev tās intervijas pasaka, viņš vēznu vinnēs. Nu, zin, ka tur visi domā, ko tu runā. Zin, tu Kolumbusā spēlē. Tur, no tur pat vinnēt Stanley Cups vēl no grūti būs. Bet viņš uzliek to savu mērķus lielus, viņš tam tic un viņam tas strādā. Nu, labāk tā nekā, ka viņš ojoj. Šodien laikam 5 ielēdīšu. Nē, es vairāk domāju arī par to, kā ir treneriem. Ja? Tev ir atbraucis tāds Elvis. Ja? Cik tev viegli viņu nolikt malā tagad? Nu? Jūs skaidrs, ka viņš jau tur atdošana ies pa gaisu ja? Un gribēs spēlēt visas spēles. Nu, visi vārdsargi jūs spēlēt visas spēles dažiem. Nu, kā topošais treneri, kā tu rīkosies? Nē, nu es visu novēju, ka viņam trauma bija. Tad bija vienkārši viegli viņu pabīdīt malā. Jā, nu, nē, nevis pabīdīt malā, nomainīt. Mm-hmm. Tas ir divas dažādas lietas. Labi, nebūtu trauma, nebūtu trauma. Tad, būtu var, tad varbūt tas tiesi nemainīt, varbūt viņš būtu viss noķērs. Labi, labi. Nu, treneriem nav izvēles, treneriem ir jāvēr vārdsargs, viņš neķer rips. Viņam vajag rezultātu. Nē, nu, ne jau neķer, nu, vienkārši tur arī tā pati spēlē var tur. Ne tikai tas, ka viņš neķer, tur jau pret, pieņemsim, nezinu, pret Čehiem. Tur tāds, nu, tāds sarāva gabalos, tur jau nav pat viņu vaina. Nu, jā, jā. Varbūt kāds aizsargs jāmaina vai kāds uzbrucējs. Jā, bet pēc tiem 5 goliem nu, pamaina, lai iedod citam pamēģināt. Nu, Elvis nē, tāpadās, protams, ka lielam mums būs pirmais vārdsargs vēl gadiem. Nu, protams. Lai viņš gatavojas nākamajam čempim, ka viņš būs vesels un ķers un vilks. Nu, es teiktu, vēl uz nulu nav nostāvējis savu spēli nākamo. Nu, lai, ja pēc lai šitā gatavos. Čempi nepateiks, ka viņš viss. Da nospēlēs vēl viņš labi. Vēl 10 čempionāti. Kā minimums. Klau, vēl viena atslēgas lieta, ko jūs arī nepieminējāt. Tāda arī no treneru puses pietiekami tāds konservatīvi, teiksim, tā maiņas. Arī nu, netika nekas mainīts, eksperimentēts, vai tas ir tas, ko tu uzsāki, jāļauj saspēlēties. Nav jēgas tur raustīt. Nē, nu tā pirmā maiņa viņa jau, nu, pirmā otrā maiņa jau viņa visu tur labi spēlē. Nu tā, pat es pateiktu, nu, plusi mēs jau visu. Nezinu, man liekas, ka nav ko īsti, nav laiks, lai eksperimentētu, baigi tur kaut ko. Varbūt tur zini, uz kādu spēli var kaut ko tur trešo, ceturto maiņu varbūt kaut ko var pamainīt. Bet pirmās divas, man liekas, diezgan stabili spēlē, viņas, man liekas, tur nav īsti jēga kustināt. Mm-hmm. Un tas, ka viņas tur katru spēli, vismaz man nekad nav patīst, ka visu laiku kaut kur katru spēli kaut ko maina, ka visu laiku kaut ko ar kādu citu jāspēlē. Tas, kas ir tev patīk, tev nepatīk? Man patīk ieliek.
Es varētu vienai kaut vai visu sezonu, galvenais, lai visu dzīvi. Jā, ka tu lai nemētā turp šurp, man tas ir nekad nav paticis. Varu visu kaut ko sarunāt, nianses ar tiem pašiem partneriem. Nu, viņiem ir tā pirmā maiņa, vot, viņi jau cik turnīrus tur ir izšāvuši kopā, ir tas uzlikts viņiem zīmoks, ka viņi māk un lai viņi turpina šitajā čempijā, varbūt viņi tur nesamēta, bet tāpat jau sameta. Bet sameta kā? Nu, nav jau tā, ka nesameta. Nu, tā kā, nu, lai vairāk nākošais vienkārši sameta. Nu, tad arī nerunās neviens. Zin kā, metīs pa 7-8 goliem turnīrā. A, tagad tad... runā? Ka sudīgi ir? Bija. Nē, es domāju, ka runā, ka nu, nekas īpaši nav izdarīts un nekas arī, kā saka, nav sabojāts. A, kad ir bijis kādreiz, kad kāds ir izdarījis kaut ko? Nu, Latvijas hokejā. Nu, pēdējo reizi varbūt ceturtajā finālā, kad spēlējām. Dānijā? Jā. Tāpēc, ka ceturtais ir vienā. Nu, jā, Mārtiņš tur bija. Pēc trešās aizbrauc projām ar mīnus seju un degunu. Klau, pa jūsu ideālajiem virknējumiem, kas ir jūsu, tagad tu teici, tu esi gados visu sezonu nospēlēt vienā maiņā, kas ir tava maiņas biedri konkrētajā brīdī? Tu ņem tavu savu top maiņu saliet. Es varu uzreiz pateikt, man ir Draisaitls un McDavids. es tieko gribēju, bet es mēju teikt, tur kaut kāds Panarins un McDavids. Nu, tad tādu varētu kaut kāds. Labi. Es domāju, ka es 30 goals NHL iemestu viņiem diviem spēlēm. Yeah. Nu, jā? Es domāju, ka vairāk. Mierīgi. Tur nekas tur ir nostājies uz tālo, viņš tur vairāk visiem tālo tādu stālu. Vairāk priekšā tur kaut kur pat slidu iemestu viņu. Jā. Labi. Bija labas izvēles. Labi, Latvijas izlases paņemam. No jebkuras sastāv mēs varam ņemt vecos, mēs varam ņemt tagadējos jaunos kaut kādus varbūt pilnīgi. Un Balders jāņem ir? Var ņemt Balderi, ja grib Balderi. Balderi jāni. Tev nav jāņem nekas, es tev vienkārši... Es reku, paņemšu divus, kas beidz tieši. Nu, labi, Daugava vēl nākšu, uzspēlēs Latvijas izlasē. Es paņemšu Daugava un Larija. Tu domā, ka viņš uzspēlēs vēl? 100%. O. Kāds prečās, jo es ņem maču, es ņem teicu. Es vēl Rīgā būs čempis. Es ņem teicu, vecīt, tu būsi atpakaļ. Da, mēs jau tu teicām, mēs uzreiz visu to pateicām. Kaut kas tu vēl sadarēja. Ar mani nesadarēja arī? Es neko nevien nedarēju. Viņš ar kaut ko, ar kaut, bet viņš ar kaut ko sadarējis. Kad, es ņem piedāvāju derēt, viņš nesadarēja. Es ņem piedāvāju. Viņš zina, ka viņš zaudēs. Nu jā. Es gan nezinu, vai viņš būs nākamgad jau atpakaļ. Es domāju, ka vēl nē. Būs nē, nebūs. Latvijā čempis viņš 100% būs. Nākamgad viņš, es domāju, nebūs, bet kāpēc tā domā? Es nezinu, man liekas, ka viņš vienkārši bišu vēl spēs nosērēt malā, bet viņš nav tas, viņš pasies, viņš tagad dīdās, viņš nevar nosērēt mierīgi. Viņš tagad būtu gatavs lekt uz ledus, ja vajadzētu. Es jau esmu pārņēmis tavu darbu, tad žurnālis jau ir mācīties. Tev būs ēt viņu vietā spēlēt. Jā, labi, labi, beidz. No, tavs, tad Lauris un Daugava, jā? Pavisam vienkārši izdāvēt. Un tu? Nu, man arī pa lielam, mēs ar Mārču esam klubos spēlējuši kopā izlasē ar Lauri, vienmēr ir bijuši labi čempionāti. Nu, vēl viens spēlētājs, ko man vienmēr ir paticis un viegli bijis spēlēt, ir Džera. Tāpēc, ka Džera ir daudz izdara melnu darbu laukumā, ko neviens vispār nenovērtē varbūt Latvijas hokejā. Viņš ir viens no fiziski tādiem attīstītākajiem spēlētājiem. Ilgs gads slido labi, metiens labs, golu viņš arī māk iemest. Prāgas čempija mums bija super easy spēlēt viņu daudz, kur viņš mums Laura aizsardzībā nostrādāja mūsu vietā, mums bija brīvība tur. 3D maiņa atvarēs. Jā, man kad? Es saku, bet tas varbūt arī nāk no tā, ka mēs ar Džeru esam vienaudži arī, un mēs esam kopā nu, uzauguši spēlēt viens pret otru sākumā, pēc tam arī kopā. Un, nu, laikam tas hokejs arī tāds ar to veco pāci, teiksim, tā ir vieglāk saprašanā. Mēs vienmēr gribējām ar ripu spēlēt. Mēs to ripu nemetām speciāli prom, kaut kāds labāk īsās piespēlītas kaut kur atveries, nu, un saglabā ripu, ja nav, ja nejūt, ka nevar neko izdarīt priekš, nāc labāk to ripu apakaļ, nu, vēlreiz mēģināsim, nekā vienkārši tūpa aizmest, viņu skriet, dauzīties, visu spēku iztērēt, un pēc tam, zin, tā patās, tā, ka būs moments aizskriet, tad nav vairs spēka. Nu, bet tu taču var teikt, ka vecā paudze mums tikai to dar. Nu, kā nu vecā, nu, tas bija mums nu, cip, to, nost, nu, tā, nost, mēs to mācījāmies vienkārši no Kerčs gājus priekš, viņam nebija viņš tambas, tā kā kuģis apakaļ, bet viņš vienmēr ar ripu spēlē. Ko jūs no vecēm ņemt maiņā? Nu, es man Kerčs visu mūžu bijis viens Kerčs, no tādiem izlasēm. Nu, Žoltoks, protams, man viņš ir nu, mans. Tu, mans... Tu tas jau, tu vēl pa vēl vecākiem, ja domā? Nē, nu es tev tāpēc uz to Balderi vēl ko. Ā, nu, tad es tiem Balderi vēl. Tos es neesmu redzējis action. Nu, jā, jā, es domāju, to ar tiem, kas jums vairāk sanāca uzspēlēt ar tiem. Man ar Sergeju nesanāca, bet... Tam bija, tam es tā nevar teikt, tam bija... Nīžiks, Grāns bija arī. Nīžiks vispār ir leģenda.
kā ir būt tagad vecajai paudzei jums? Tagad es skatos, jūs ir paši sakat, vai mēs tur vecā paudze. Kā ir tas sajūta? Kas viss kārtībā? Jā? Viņš lēnāks uz laukumu, bet tā jau galva vēl strādā. Nenormāli, Likās vēl nesen bija junior līgā. Šitajā te spēlē Moktonā. Nē, bet bez jokiem. Nē, es to nopēcāk. Tas, zikā, būt, kad bija, tad arī, būt, kad bija te 18, 9, 20, visi tur te veci arī saka, oj, tipa, izbau, tur baigi ātri laiks paiet. Es tad, nu, kā tu stāsti? Tu nu, tikai 19, no te jau 3, 6, jau pamodos. Mm-hmm. Tā kā. A kurā brīdī mostās? Es vēl mostos. Mostos? Nē, nezinu. Pēc 30, droši vien. Kā ir būt vecajam paudzē? Nu, es nezinu, kas ir vecā. Man jau neliekas, ka es esmu vecs vai nekas. Vienkārši man liekas, ka drusku savādāks hokejs ir. Viņus laikam atdala pa tām paudzēm hokeja maiņas. Nu, vispār jā, pats nu, hokejs vien. Mainās. Nu, ātrums arī ir daudz savādāks nekā kādreiz. Mēs spēlējam kādreiz uz šito hokeju, kad viens stāv aiz vārtiem. Nu, tā kā mūsu mācīja, mēs skatījāmies no viņiem, ieslidojās visi kopā. Nedod Dievs, kaut kur viens nepreiz uzreiz visi apakaļ. Neviens neskrēja aiz vārtiem, nedzen ārā. Jo nu, likās stūbākā lieta. Hokejā visi treneri mācīja neskrien aiz vārtiem. A tagad, zinu, visi ne, vēl divatā skrien virsu no abām pusēm. Nu, tad tikai bija atkats. Nu jā, nu, bet tāds uzbrukošs, man tas hokejs likās, nu, tā bija spēle. Tagad ir vairāk darbs laukumā. Reāli ir fizisks sporta veids, kurā vienkārši nesājās, sit viens otru nost un no tā izveido momentus. Nu, protams, tie top veči, nu, tā patās var redzēt. Viņš paņem ripu apspēlē un tas Nīlanders tie Zviedrijas novēm, viņš man likās, ka viņš vispār neslido. Viņš visu laiku slīd uz divām kājām, bet viņš visu laiku ar rīpu tur uļīt, kas griež. Nu, es redzēju spēli pret Norvēģiem, nu, tur Zviedrijiem vienkārši nu, viņš vairāk. Viņš ir citā līmenī, bet viņš spēlē savādāk. Tas pats Pastarnieks arī, Pastarnieks arī tieši tas pats. Tāpēc, ka viņi var atcerēties. Divreiz atspirās un šitāds slīd cauri visai. Uz viņi neiztērē lieku enerģiju, nu, tāpēc, ka viņi gaida to savu momentu, ka iemest, un viņiem vienmēr ir spēks. Tu var noskraidīties visu spēli laukumā. Viņi sagaidīs. Nodod tur pat bortiem nosist visus, un tad, kad vienāks tas moments tur, tagad vajadzēja kājas pielikt un aizskriet. Viņi reāli aizskrien vienmēr, un viņi dabū un ripu un iemet. Nu, bet viņi var atļauties to, viņi spēlē tajā NHL, viņiem jau viss, nu, karjeru ir uztaisījuši. Un tāpat zinu, ka viņiem dos šansi, nu, kā tu teici par tiem status spēlētājiem. Protams, ir jāiemet tie savu golu, savādāk tev tas status kaut kad vienā brīdī pazudīs. Bet, jā, bet nu, viņam ar to pagaidām neizstās problēmas. Nu, protams, viņi vienkārši uz pārliecību spēlē un izbauda hokeju. Nu, atnāk, nu, tāds Rihards Marens, viņš laukumā ir izdarījis 1000 reizes vairāk darbu nekā tur Nīlanders. Nu, bet, sorry, nu, viņš spēlē Zviedrijas otrajā līgā, Nīlanders aizbrauc NHL un 8 miljonu gadā pelna. Nu, no nu, tas ir, bet, bet tā, laikam, tas ir tā ilgs. Dzīve ir, no. Nu, jā, nu, tam Nīlanderam ķiverē galva knapa liena jau iekšā, man liekas, viņš izskatā, ka, jā. Tā ir izties. Jā, burgers garšo pēc spēles, viņš aiziet, nu, viss mēs pa Keselu, kā to Maple Leaf. Zin, ka viņš tur pēc katras spēles aizgāja hotdogu ēda, viņš resnes bija, bet viņš kā viņš bet slidoja, kā viņš slidoja? Viss noslidoja laukumā. Rokas kāds viņam. Bet kā tas ir ar dabas? Bērnu, tas ir, viņš tas ar no dabas, tas ir no dabas vai kas tas ir? Hokeja, fizika tā savu, es nezinu, kā to, tu var iet trenēties stadionā. Skriet tur 400 metru distances, uztrenēt sev. Es neticu, ka viņš tādā vispār kādreiz skrēja 100 pat, man liekas, metrus. Tu izies laukumā, viņš tev netrenējoties 3 mēnešus, vienkārši tev uz apļiem noslidos, pārslidos, viņiem būs ripa, un tu mirsi nost, un tev plauša deks. Precīzi pateici, godīgi. No, ļoti labi. Klau, jauniešu vecums, jauniešu, kā saka, jūs mēs labi parunājam par to, kā saka, veco paudzi, vai ne? Jūsu 25 gadi atpakaļ. Kādi tie bija? Atceraties tādas kaut ko 25 tāds... gadu apakaļ? Tas man bija 11. 20 gadu apakaļ. Nu, kad tu kaut ko sāki darīt vispār uz ledus un sāki to hokeju. Kāds tas bija laiks? Jo tu saki, baigi ātri paiet, baigi ātri paliek vecs un ātri viss beidzās. No. No. Tad kāds ir jautājums? Kāds bija tas laiks? Kā tu atceries jauniešu laiku, kad tu tikko sāki? Jautrs laiks. Mīlēja hokeju. Nē, labi, tagad arī mīlēja. Pieķēra. Jā, jā. Nē, tas tā tikai. Mazāk. Nu, es pat neteiktu, ka mazāk. Nu, kāpēc tagad jau, kāpēc, ja es nemīlētu hokeju, tas vienkārši nespēlē. Nu, nav jēga, ko es tur iet mocīties. Ceļuši uz savu celi tur, zin, tas man nebūtu vajadzīgs.
Bet, kas ir tavam celim, starp citu? Kā šobrīd celis jūtās? Ceļi, droši vien, jā? Ceļis. Kāpēc visi man vienmēr saka ceļi? Ceļi? Kaut kā tas ir aizgājis, ka tev abi divi ceļi problēmas. Vispār neesmu nekad sapratu. Tev ir labais. Man ir labais, jā. Skaidrībai visiem, jā? Ja? Pagājuši jau 15, 16, 17 gadi. Labais celis. Kreisiem viss ir kārtībā. Nekad nav operēts. Visi čotka. Nepierunāt neko. Bet man jau tas ir viss jau pielips visiem. Bet, jā, celim viss kārtībā, jūtos labi. Tagad tev arī sākām skraidīt, kaut ko darīt. Tā kā. Jauniešu laiki. Debesis zilāk, zāle zaļāk. Tā tiešām jūtos bija? Labāk. Jūtos labāk. Ātrāks. Nezinu. Tur, stiprāks. Stiprāks. Jā, arī. Jā, nu, jā, jā, protams. Nu. Bet nu, tad varēja varbūt tās tik daudz varbūt netrenēties kā tagad. Varbūt tad bija tā kā bišķi vieglāk tie laiki. Uz vecam tā kā bija jāsāk vairāk tā kā trenēt, bet no uz vecam tas jau bija tā kā jau 23, 24 jau bija jāsāk jau tā ritīgi kapāt. Tad kaut kādā 15, 16 jau tur zini. Sanīju, tā kā sanījos laikos 3. Kā tagad, tikai tad viņam bija 16 gadi. Tas ir viens pret viens. Seja nemainās, rudaks nemainās, viņš bija vienkārši, nu, teiksim tā, vecīt, 15 gados, bērnu nē, hokejā. Es aizbraucu junior līgu, man bija kaut kādi 69 kg. Tagad, no, 90, tagad 96. Jā, jā, supišu vairāk. Nu, tā kā. 96 vēl labi būtu. Nu, no, pastāsts, kāds viņš bija? Mārču bija pa liela mārču, Lauris bija nu, maniem tam, no 88. Gadu un jaunāk. Laikam bija, nu, nezinu, junior hokeja elki. Nu, viņi bija un... Man bija 2-3 gadi vecāki, abi divi, un nu, viss bija, ka, acīm, jā, ka mums bija, apmēram, viss piemērs bija paskatieties uz Mārtiņu, paskatieties uz Lauri. Jā, jā, nu šito... Viņš jums tur elsoja vienkārši pakausa. Nē, un bija kaut kāda treniņa, es atceros, man bija, nezinu, 15 varbūt gadi pie Bano, vai mazāk, 14 mārči bija kaut kā vasarā, nu, brauc pie Bano, pie savu treneru, trenētis, un vienreiz iznāk uz leju, viņš ir, zini, tīpā bija, jo, un tad bija tas, tīpā, mēģināšu tikt līdz, apmēram, bet, nu, tu saproti, ka tur bija mužiks pret bērnu, nu, laukumā, fiziskajā ziņā. Tas ir arī tur, tas ir 2 gadu starpība, 14 un 12 vai 15 un 13, tas ir tā nu, nenormālā starpība, jo man ar 50 tagad cīgais iet viņam 7 gadi. Mēs bijām pie, nu, pie U9 uzspēlēt, nu, tas ir nenormālais, 2 gadi, tas ir tāds, nu, tāda astarba, jā, nu, tas, jā nevar, bet man bija kur tiekties fiziskajā ziņā arī, piemēram, un tas arī bija varbūt tas, ar ko nu, mēs viņu točnu ņēmām ar fiziku, nu, man arī likās, ka es savā vecumā biju fiziski spēcīgāks tur, piemēram, zālē un, nu, uz ledus stūros, man likās, ka man, nu, tā kā mušas tur varēja nodauzīt visus, bet tevi? Nē, viņš un, bet tagad, piemēram, ja tu paņemsi junior hokeju, visi jau ir izlīdzinājušies, nu, kādreiz fiziski, ja tu biji fiziski spēcīgāks tur junior vecumā, nu tad tā tu dominēji, nu laukumā. Tagad nē, tagad tas fiziski spēcīgākais viņu apskries, nu tur, jo visi ir tie arī, kas bija tie, viņi visi tāpat tagad ir tādā super šeipā, nu visi ir tur cilās tas svarus un... It kā tievs, bet tie, nu, muskuļi it kā nav tik lieli, bet tas spēks pat iekšā ir nenormālākais. Es atceros pie Šūpi nometnē, man 17 gados, man ar Čičiku bija, nu, Ankepā un Ģirtu. Bija vienā tajā svara kategorijā, visi svari jācelā. Man 17 gadu, viņš vecis, mums tur, nu, un pārējie, zin, kas vēl tur 30 gadnieku, viņam mazāk jācelā bija kā man. Nu, tāpēc, ka man bija liels svars, nu, un saka, tu tajā rankipānu grupā, zin, tajā mirt, kur jāmirst bija nost. Nu, smags var apmēram. Es, Soči, nu, Soči arī bija arī, nu, kāpēc ir, ko mēs runājam, ka fizika Soči ir. Nu, top līmenī. Tāpēc, ka mēs tiešām gājām uz to zāli, zinu, kaut kā rekordu sitām, ja kurš var grudaku pacelt. Nu, tur, mums tas Soči tas bija Rīgas 2000 laikā, davājām šodien Sotaku, tur šodien 105 mēģināsim. Nu, bija tā, jo tas ir tas, kur tu dominēji. Un Mārči bija nu, spilgtākais piemērs laikam. Es viņu atceros, nu, ka viņš tur 15 gados jau tur U18, pēc tam U20, kad dominēja pie 3 gadu vecākiem. Un, man bija tā pirmā U20, ko mans Nāruks paaicināja, nu, ka man pēdējo nepaņēma uz Nāru, kur viņa Lauri tur sagriez un ieveda komandu elitē. Jā, jā. Tā man bija tā pirmā pieredze Mārču nākamajā gadā spēlēt Vancouver's U20, pirmo reizi elitē. Nu, nu, tu saprati, ka viņš bija kāpēc nu, spēcīgāks pa visiem. Viņš atbrauc vēl no junior hokeja. Klausos, bērns. Baigi labāk, tu esi bijis, klausies. Bet tur bija grāns, paskatējies, ko tu wow. Pagaidi. 16 gados tur U20 Valtūzī, kā saka. Nu, pagaidi, kurš tagad 16 gados pie U20 raiziet un samestu 9 gols čempionātā? Tāpēc, nu, ka tagad ir
tagad arī spēlētāji daudz vairāk nekā labi, tagad, ir, bet, kad mums bija arī vajadzēja tad, nu tad arī nebija jau slikti spēlētāji. Tu pasties tu Kopitārs un tu un Kopitārs metāt, nu un Lauris, nu trīs nu, cilvēki domāju. Kopitārs, kur ir un kur tas ir? Ar ko Lauris komandu nodraftēja? Tev nepareizā komanda nodraftēja. Jā, tam es piekritīju. Nē, nodraftēja pareizā, bet tas, kas man nodraftēja GMs, tas pēc tam aizgāja projām. Un ar to man ir viss beidzies. Manējies, kas aizgāja uz Bostonu, tad es aizgāju uz Bostonu pēc tam. Ar ko Lauris brauc tajā laikā cauri, kas bija viņa, kā saka, jā, jums ir viņš rociņš? Tas pats, ar kas ko viņš brauc visu karjeru cauri? Visu laiku, jā. Tieši tas pats, jā. Fizika viņam tur? Bet viņam nevajag nu, būt tur fiziski, jo Lauris viņš slīd nu, pa laukumu. Viņš reāli slīd, un es nezinu, kā viņš tos lēmumus pieņem. Viņš iztur to, nu, pauze. Viņš pieņem to ripu. Viņam liekas, man liekas, ka visi zinot, tā kā tu tev ir pilnā ātrumā, viss notiek. Viņam izskatās, ka viņš hokeju uz pauzes, nu, zini, lēnējā tajā. Uzlīt slow motion. Jā, nu, jā, ka viņam, viņš, sav, viņš jūt to spēli vienkārši. Nu, viņš ir citā līmenī. Nu. Nu, un tāpēc arī viņš var tur apspēlēt, zin, liekas, un ko tu dar, tev tu līdz nositīs, bet viņš apspēlē, zin, nu, viņš iziet, viņš tur, es nezinu, ar to nē, ar to liekas, viņam tā nūja tā īs, viņš izvelk viņu pie pašas slidus, un nezinu, pēkšņi, zin, liekas, jau tur aiz vārtēm aizslidos tu līdz, ču, deviņi. Mm-hmm. Tas ir tā kā Indrašs kaut kas arī, vai Indrašs bišķi vēl dulāks ar to savu pārgalvību kaut kādu dažreiz? Lauram jau nav pārgalvība. Indulis varbūt jā, tur citreiz mēģina viens viss pret triks, trijiem. Jā, jā, viņš man jau patīk tas. Jā, es saku, viņš tikai sliek arī mēģina tur visur kaut ko izvīst kaut ko cauri. Tā, nu, bišķi pārgalvīgais, lai droši vien ir gan kā Larijs. Mm. Klau, jūs atceraties savus jauniešu trenerus, jūs viņiem uzzvanat, jūs viņiem parunājaties, jūs viņiem, nezinu, aizvedat reizi gadā kaut kādu, kā saka, konfeškastu vai konjaku pudelu. Žēl, mani visi treneri jau ir taisaulē. Tur jau, jā. Jā, un, nā, bet jā, vienmēr bija pateicība, es vēl braucu, es atceros pie Ojāra Rodas savējā pirmā trenera, ka viņš no Rīgas pārvācās uz Aizkraukles, nu, vismaz reizi nedēļām tētis ved uz Aizkraukli. Nu, vienu stundu, tā kā viņš bija vairāk tāds individuāli, nu, slidošana, nu, visu tehniku mācīja. Braucu pie viņa, arī turpināja, nu, iet tur reizi nedēļā centāmies uz Aizkraukli izbraukāt. Nu, Bistraus bija vispār visu pateicību viņam palielā, viņš iemācīja visus hokeja pamatus un... Tu? Nē, jā? Diemžēl par nožēli, nē, nē. Es, o, kāpēc tā? Es nezinu, ka tas ir labi vai slikti, nē, es pat nezinu. Vienkārši kaut kā, tad treneri visu laiku ir mainījušies un kaut kā nav pēc tam visu laiku kaut kur dzīvots ārzemēs un kaut kā pat. Nē, es par to īsti aizdomājos. Nu, tas ir, protams, nav labākais, bet tā, ir jāatcerās cilvēki, kas tevi tomēr ielikuši tos pamatus un iemācījuši to hokeju spēlēt. Tā kā vispār tagad ir iespēja pateikt viņiem vēlreiz paldies. Tā kā. Nu, skaidrs. Klau, kolēģi, mainām strauju tēmu. Kā jums ar futbolu? Treniņa procesā droši vien, ka ir, vai ne? Ar ko? Ar futbolu. Kas tas tāds? Ar manu celtu domājas futbolu? Tu nevaros, jā? Nu, es nē. Tūtačā labākais. Nē, tūtačā es beidz. Nē, nē, nu, nē bet futbols nespēlē. Nē, nē. Vispār baigi, nē, jā. Es, nē. Es, jo vienu laiku jūs tur mācāties pa vasaru regulāri spēlē. Šogad ar domu atsākt. Beidzās visu daļu Covid, COVID arī, jā. Jā, jo nevarēja. Mēs Mešparkā visu laiku spēlējām puslaukumu, īrējām 9-9 spēlējām. To tā bija vēl Kārļas Krasteņa vecā iniciatīva, kad hokejisti pret basketbolistiem spēlē, tad mēs vienkārši turpinājām, tur varbūt pamainījās tie cilvēki. Spēles, jā, tur bija basketbolisti tieši tā pret hokejistiem. Jā, bet nāca visi tā. Bija nu, man ļoti patīk, piemēram, bet nu, arī hokejā vienmēr nometnēs ir bijis futbols. Un pirms spēlēm jau mēs ar bumbu spēlēm, mārčeru spēlēm, nu, tur nav jāskrien. Nē, tur jau nav jāskrien, bet to jau tūs ir svarīgi. Jā, jā, tu. Nē, varētu, ja es varētu, es vienkārši to nedaru, lai nu, drug tur kaut kas nemeklējot piedzīvojums. Daugo, piemēram, Mildos man celē, nu, visu man tur beigsies karjeru, nu. No es tā vienkārši, tā, nē, bet varēt, ja es varētu spēlēt, tur jau nebūtu problēma. Tā pašā Pinskā, tur jau nebija variantu, tur bija jāspēlē. Tur Znarks pateica, ka jāspēlē futbols un viss. Nu, varbūt citreiz vārtos listājās. Futbols ar regbiju noteikumiem. Klau, kāpēc futbolu prasīja? Čempionu līgas fināls šajā nedēļas nogalē, vai ne? Sakot tā, sakoja Čempionu līgā? Nē, vispār, vispār nē. Ja tu prasīji, kas ir futbols, tad tu nevari sekot futbolu, vai ne? Nu, diemžēl, jā, es pasakot. Nav tagad laiks vēl bērni, nav laiks vispār. Es nu, nevaru tik vēl. Es, kad Šveicē bija sezonā, es biju uz pāris Čempionu līgas spēlēm šogad arī, kad Bernas Young Boys bija grupa turnīrā, redzējām.
ar ko viņi spēlē. Šiet gulēt 8. Kā? Nu, jā, jo senāk spēle sākās. Uz ballītēm viņš teica, viņi tie jāpamodina, viņš nāk. Futbols nav ballīts, tur jāskatās. Bet nu jā, nu 10. Vakarā pa vēl tās spēles priekš manīm sākās un pa lielam reti kur, bet nu bija divreiz sieva aizved arī uz futbolu pirmo reizi, tā kā bija forši. Sieva tagad vēd tev drošam. Jo tagad vēd man gulēt. Klau, kolēģi. Es gudīgi, tu sākt runa domāt, es mēs vispār ne uz vienas spēle neesmu bijis. Ne Latvijā, ne nekur neesmu bijis. Ne vispār? Ne, vispār neesmu bijis. Mēs tagad varam aiziet uz metu, man Krusdēles spēlē. Rīgas derbijs. Tagad ir kaut kad... Piekdien. Lūdzu, Lāpnes, man Krusdēles spēlē. Tad nav jūnijā kaut kad? Piekdien, 8. Skondos stadions. Es piekdien, diemžēl, netiek. Bet jūnijas sākumā taču kaut kādas spēles nevar. No? Izlasē? Izlasē būs izlasē, spēles. Jā. Ir. 11 vilki jāiet. Ir vēl 11 vilki? Ir. Tad tas jāiet tāpēc tās viņu vismaz. Jā, nu dēlu aizvedīšu. Zari, moši toču jāiet tāpēc tās. Labi, čaļi. Čempionu līgas fināls 28. Maijs. Tas ir droši vien tas, ko nevajag palaist garām Viaplay platformā. Pēc brīža paturpināsim nedaudz arī ar jūsu atmiņu stāstiem par Ziemeļameriku, vai ne? Un pieskarsimies noteikti Maskavas Dinamo tēmai, kas arī jums ir, kā saka, šur tur sabiedrs kopā, vai ne? Vai tas ir Oļegs Znaroks bijis vai kāds cits? To parunāsim, bet tagad, kā ierasts reklāmas pauzītā, izmetam maz līgumu pa Akropoli. Es aizskriešu līdz Douglasam. Man vajag sarūpēt jums balviņus. Priekš kā, priekš? Disc golf. Mačam nepatīk, tev būs iespēja viņu apspēlēt, viņš pagaidām ir... Es neteicu, ka nepatīk. Tev nesanāk. Es teicu, ka man nesanāk, jā. Sarunāts. Varbūt šoreiz tev sanāks. Varbūt. Mārķi jau ar roku savu garo ieliks to. Nu, viņš tur ieliek iekšā. Grozā. Iepriekš viņš bārto atstāja, principā. Nu, nevar teikt sausā, bet ļoti pārliecinoši nospēlē. Lūkosim, kā ies šoreiz. Tās pēc brīža, pēc reklāmas pauzītes. Tagad ar Akropoli dāvanu karti divi iepirkšanās centri – Akropoli Rīga un Akropoli Alfa – vienā dāvanā. Dāvini vēl vairāk iespēju. Akropoli. Skaistums klikšķa attālumā. Ienāc Douglas.lv. Tode – no idejas līdz piegādei. Jumta un sienu segumi, lietus notiksistēmas, jumta tilti, sniega barjeras. Viss vienviet. Cik labi ir satikties ģimenei kopā zem laba jumta. Tode – jumts manai mājai. Kā senukai piedāvā Smartnet – lojalitātes programma gudrākajiem. Trešdienās, sestdienās un svētdienās vairumam preču mīnus 30%. Reģistrējies kā senukai LV un turpini saņemt atlaides gan e-veikalā, gan kā senukai veikalos visā Latvijā. Ķer hokeja azartu kopā ar biti. Spēlē hokeja spēli bita.lv un laimē kārtīgas hokeja fanu balvas. Bita – Latvijas hokeja izlases lielfans jau 5 gadus. Es jau iepriekš esmu saistīta ar disku sportu, tāpēc drūti bija jāpamaina tehniku un tad tas viss ātri diezgan aizgāja. Man bija viegli, jo es sāku ar frisbiju sākumā. Sarežģīti noteikti nebija, bet vienmēr ir kur tiekties un vienmēr gribas nospēlēt labāk. Tikšanās vieta. Iepirkšanās un izklētas galvaspilsēta – Akropola. Raidījumu atbalsta! Nu ko, šoreiz Douglasā savā apgaitā pa Akropola esmu, protams, iegriezies ar mērķi, konkrētu mērķi, un prieks satikt Līnu. Līna, sveicināt! Sveiki! Kā tev iet pavasarī un pastāsti mums, kas jauns Douglasā? Nu, pavasars ir tāds, kāds viņš ir. Šobrīd ļoti gaidām vasaru, tāpat kā visi pārējie, jo esam sagatavojuši ļoti plašu klāstu saules krēmiem, gan pirms sauļošanās, gan pēc sauļošanās. Tāpat arī gaidām jūniju, kas ir skaistais izlaidumu laiks un daudz šajā laikā meklē dāvanas. Tāpēc arī mēs esam sagatavojuši īpašu piedāvājumu dāvanu izvēlei gan pavisam maziem bērndārznieku absolventiem, gan arī augstskolu absolventiem. Kā arī vienmēr atgādinām, ka lieliska dāvana ir Douglas dāvanu karte. Un, protams, aicinām apskatīties plašo klāstu mūsu e-veikalā, kur arī mēs piedāvājam jau veicat pasūtījumu skaisti iesaiņot jūsu dāvanu, kā arī steidzīgākajiem rīdziniekiem piedāvājam ziedu piegādi.
Nu, super, man liekas, ka Douglas, kā ierasts, kā saka, iepriecinās ikvienu, vai ne? Dāmas, kungi, beigās arī bērni un jaunieši, vai ne? Tieši tā. Kalau, Līna. Es kā vienmēr sporta sarunu šovā Eksi piedāvāju tev piedalīties mazā Viktorīnā. Es zinu, ka tu esi regulāri raidījumu skatītāji. Tā ir tiešām? Tieši tā. Šis ir trešā sezonas noslēguma raidījums. Vai tu zini, cik trīs sezonu laikā mēs esam nofilmējuši epizodus? Jā, protams, es zinu. Es ļoti cītīgi sekoju līdzi, un šī būs 70. sērija. 70. Jā. Tā ir tava atbilde, jā? Jā. Fantastiski. Līna tiešām regulāri skatās. Līna, vai tu aptuveni nojauti, cik viesi piedalījušies? Trijās sezonās, 70 epizodēs, cik mums ir viesi bijuši? Nu, vismaz aptuveni mēģina. Nu, es teiktu, kādi ap 30 varētu būt. Arī precīzi. Redzējāt? Labi, Līna, tagad gan ar grūtāks jautājums. Douglas, ar mums kopā ir ilgu laiku, 70 epizodes. Cik epizodēs Douglas ir bijis kopā ar mums, cik raidījumos? Es ceru, ka visos. Gandrīz visos. Gandrīz visos, tā ka Douglas ir mūsu viens no labākajiem partneriem. 69. epizodēs pašā pirmajā reizītē nebija. Nu, ar otro saprat, ka jābūt, jādraudzējās ar mums, vai ne? Un tā mūsu draudzība turpinās līdz pat trešās sezonas beigām. Tā ka lieliski. Tiekamies arī nākamajā sezonā, cerams. Nu, nešaubīgi, bet Līna, tas, ar ko man vienmēr Douglas, kā saka, izpalīdz, ir dāvans viesiem, vai ne? Un es redzu jau tavās rokās, tu esi sagādājusi gan Kasparam, gan Mārtiņam dāvans, kurus gan viņiem būs vēl jānopelna. Tā ka es, kā saka, pastiepu savu, kā saka, dāsno roku, vai ne? Paldies tev. Un tā kā tu teici, vai ne, mēs ļoti ceram tikties gan šeit Douglasā, gan Akropolē jau 4. Raidījuma sezonā, un tev novēlu būt tikpat aktīva Eksa sekotāja arī turpmāk. Paldies visiem jauku un siltu vasaru. Tiekamies jaunajā sezonā. Jā, paldies vēlreiz Douglasam un pēc brīža tiekamies studijā. Reklāmas pauzīt, protams, izmantot liederīgi Douglasā pabiju, dāvaniņas sarūpē kolēģi. Ko uzdevums pavisam vienkārši? Disku golfs, 5 šķīvīši katram. Daugavu jau iepriekš pirms nedēļas. Tikos tu stāvēji tu? Piešāva. Nu, piešāva roku pirms nedēļas. Mārķis, tev būs iespēja. Šo tad tu baigi tā, lai es biju. Nu, bišu pabīdījām, redzēju, lai nav tik vienkārši. Nu, kurš, zin kā, varam, varbūt paņemšu visus, kā saka, trauks nost, ja, lai gadījumā kaut kas notiek. Lai nesaplēst. Mārķi, nu, pa vienam, ļaujam tev pirmajam. Handikap tev nedodam nekādu, jā? Jā, vēl sākās. Tagad tik tā, ka tev vēl iezīmē. Vajag, ka iedot tev vajag. Foru. Viņam iedodam 1-0, viņš, zin kā, debitants. Nu, davai. Jā. Es jau baigais projas pagājušais no 5-5 sili. Jā, mēģinu. No 5-5? Nā, nu tev, kur... Nu, protams, man te pat varēja. Nu, es jau redzu, ka pa to kamerā aiz... Jā, viens. Paga, man tagad, jā? Nu, redz jau. Uj, labs. Vienu kameru tu nopirki tikko. 2-0. 2-1. 3-1. 3-2. 4-2. 4-3. Nu, mārši tagad. Vienē. Vēl nē. Nīču var, vēl var būt viens, ja tā aizmet garām. Man ir plus viens. Tev nebija plus viens. Nodzēsām, Tomi. Uj! Vecīt! Viss cieņi. Nu. Es pirmo speciāli aizmet garām. Nu, dāvans abiem, kolēģi. Dāvans, protams, abiem. Tā kā varat aizvest, droši vien, ka sievām būs noderīgāk nekā pašiem. Man tieši dezīt vajadzēja. Nu, vat, pasties, kas tur iekšā ir. Pakrāmējies to pēc tam. Jā. Disku golfs, es domāju, ka pieteikami, kā saka, laba nodarbe arī vasarā. Eksi var atpūsties arī noteikti iedzert varbūt kādu atspirdzinošu dzērienu pa starpam, vai ne, pamētāt šīvīšus, pastaigāt pa mežu, pa pļavām, visu kaut ko padarīt. Mačam pieteikami labs talants, es jau jūtu viņš. Nu, tehnika ir. Tehnika ir, bet nu... Viegli, jā, nu bet tā, ka tev jāies, bet šitās starp diviem kokiem cauri ir. Nu, tur, tad tu vajag meklēt viņu tur kaut kur. Tu trijās priedēs ar apmaldies? Jā. Skaida lieta. Klau, kolēģi, tas, kas jums vēl ir kopīgs, Ziemeļamerikas pieredze. Jauniešu vecums, nacionālā hokeja līga, pēc tam visas tur tās līgas, kas nu tur ir. Kas ir tas spilgtākais, kas palicis ir atmiņā? Mēs iepriekšējā raidījumā, kad Osaste sēdēja Bārtils, mēs parunājam nedaudz par nacionālās hokeja līgas fināls sērijām, tad spilgtākās atmiņas. Kas ir tavs no turienes, no aizokeāna? Nē, no NHL tas ir pats par sevi tas, kas... tas par to ir, nav jautājumu. Tās spiltākās atmiņas man ir no junior līgas, kas spēlējām Moktonā. Mēs arī vinējām to kausu, prezidenta kausu viņš bija. Tas bija tāds, no 3 gadi tiešām, kas baigi palika atmiņā, kas man
Es pat teiktu, vislabākie trīs gadi manā hokeja, kas man tiešām, ir bijis. Tiešām, jā? Nu, varētu būt, ka jā, visrizāk, jā. Jo viss tur bija, viss dzīvošana, viss atmosfēra, hokejs, treneri, nu, tur viss bija vienkārši vau. Wow. Turbūt arī tāpēc, ka, zin kā, no tā padomju hokeja pārslēdzos tādu Ziemeļamerikas, kas ir pavisam savādāk. Kā tu nonāci? Kā tu tajā laikā nonāci? Šobrīd laikam jauniešiem ir tās iespējas krietni vien labākas, vai ne? Kā tu tajā laikā nonāci vispār tur? Kā tas notiek? Nu, aģents viss izdarīja. Aģents sarunāja. Es no sākuma es pēc tam aizbraucu uz vienu tā kā prospektu turnīru. Tas bija laikam 16 gados vai 15. Un man jau tur tā kā pienāca un prasīja, vai negrib braukt. Un tad bija tas drafts. Un tad nodraftē. Un viss. Ilgi nedomāju un braucu. Ko tas tev nozīmē mentāli galviņā? Tomēr tu esi bats galvā, es atvainojos. Kāpēc reiz tādi? Šis vecs joks. Bet, labi, ka mēs tikai, ja to saprotam. Jā. Kas tas ir tev tajā galvā? Kas notiek tā pārslēgšanās? Te tu esi, kā saka, māmas tai padusē bijis ģimene, visu laiku kaut ko apkārt ir, vai ne? Rādi draugi, paziņas, viss, un tagad tu esi... Jākļūst pieaugušam vienkārši, no? Pastāvīgāk. No? Bet man arī palīdzēja tas, ka es 15 gados man sanāca arī aizbraukt uz Ameriku uz 4 mēnešiem. Arī viens pats, bez ģimenes, bez nekā. Tas tad bija, nu, tāds... Valodi jau tur nezini, ja? Nē, nu tad es, nu, es kaut kā ko, kaut ko zināju, bet tad es, tad, kad es aizbraucu toreiz to aplikotu, tad es tā kā vairāk iemācu, bet tad bija tāds stress, kad... Nu, salīdzina kaut ko. Maz neliktos. Kas? Salīdzina kaut ko. Kāds stress? Nu, ko nezinu stress? Nē, nu tas, ka tu atbrauc, nu to 15 gadu, 15 laikam palika, jā. Nu, zin, ka neko neesi bijis, ne, pa lielam neko neesi redzējis, ja tur pēkšņi, nu, New Yorks netālu, tad tur esi, zin, tur arī. Jādzīvo, ja, nu, pirmā valoda nu, tik labi nezināja. Vienīgais labi tur Ješka bija, Ješka redzis. Pareizi, jā. Tādā ziņā viņš man tur vēl tā kā bišķi palīdzēja. Gīts, jā? Nu, bez mazvē. Bet, nu, viss tā pieredze, zin, tas, ka tu tev jādzīvo ģimenē, tu nezinu, kas, kā uzvesties, kā neuzvesties. Nē. Nu, un tas pats arī, nu, tā kā aizbrauc. Nu, tāpēc saka, tā kā pie tā bišķi pieredzējies 15 gados un aizbrauc to Kanādu, un tad jau it kā bija vieglāk, bet, nu, tā badās. Nu, hokeja ziņā? Kas savādāk bija? Jā. Nu, viss tur, tā pirmā jau fiziskā spēle, mazais laukums. Nu, fiziskā spēle tu vispār nevarēja salīdzināt, kā bija šeit Latvijā un kā tur bija. Bet, nu, man tas bija... Tava maizī? Jā, tā teikt, tā bija mana maize. Man patika, ka tas bija... Nu, mans hokejs, ko es spēlēju. Tā Tādā ziņā, tā kā baigi jāpārslēdās varbūt nebija. Nu, un tev? Jā, nu, junioru vecums, protams, ir kaut kas īpašs karjerā, jo man arī junior bija viena no labākajām atmiņām. Protams, man tur bija drusku savādāka situācija. Mārčam komanda bija top komanda, ne, tur kausas, es biju, laikam, ar nu, vienā no sliktākajām junior komandām man sanāca pabūt, jo, nu, tur Toronto centrā pašā, tur hāla bija veca. Man liekas, mazākais vēsturē ledus, kāds ir vispār Kanādas hokejā. Yeah. Nu, tur no sarkanās ar kišķām varēja likt iekšā. Kad talsos? Nu, drusku lielāks. Kaut kas pa vidu starp parasto, nu, nezinu, Akropolis ledu un tals apmēram. Bet jā, nu, briesmīga hāle, bet super organizācija, jo komanda piederēja Ottawa Senators īpašniekam. Tā junior komanda viņam bija svarīgāk nekā NHL komanda. Jo viņš pats bija mācījies tajā St. Mike's koledžā, kur obligāti it kā spēlētājiem bija jāmācās. Tur viss tajos biksēs, zinu, kā vienādās, nu, formas tērpos jāiet uz skolu. Un, nu, bija forši, dzīvoja Toronto, pa lielam var teikt, centrā, ģimenē arī. Nu, man atmiņas vēl joprojām ar vienu no ģimenēm, kur es dzīvoju, vēl joprojām ļoti tūvs kontakts ir. Braucis ciemos jau vairākas reizes bijuši Latvijā. Es varu jebkurā brīdī braukt pie viņiem palikt. Un, tā kā, nu, nezinu, atmiņas ir super. Junior hokejs, Mārčs, arī ar Osi. Osis aizbraucu, jo es biju ar Osi Maskavā, kad Osis, nu, tā kā mēs domājam, ka mēs būsim Maskavā kopā, dzīvojam vienā istabiņā. Pēkšņi Osim jau vilcienā braucot uz Maskavu, nu, pēkšņi tas lēmums bija brauks, nu, es, man liekas, Mārčs pats arī zvanīja, varbūt, nu, vai kaut kas, vai aģents zvanīja. Brauks uz Monktonu, viņš no Maskavas aizbrauc projām uz Monktonu, un tad, nu, tu gāji nākamos soļus, zināji, kā viņiem, cik tur labi iet tajā junior līgā. Nu, arī es arī gribēju tajā junior līgā, jo man bija aģents piedāvāja braukt uz trīs koledžām spēlēt.
Varbūt tagad, ja tā paņemt, varbūt būtu nu, tas ceļš labāks, bet nu, man jau beigās izvērtās viss perfekti. Dabūju arī AHL iet visam cauri un nu, nožēlot nav ko. Nu, forši bija. Tas junior hokejs sagatavoja lielajiem hokejiem. Man tas bija labs solis, caur kuru iziet, lai pierastu pie tā lielā AHL hokeja, jo nu, tur, protams, bija veči, bet nu, tas junior hokejs bija tas mazais NHL, jo man manā gadā, es nezinu, kā tur vienkārši bija pārbāsts ar pirmajiem numuriem draftā, nu visi Stamkosi, Tavaresi, tur rekordus sita un Keini, Kosķīcini, Gaņē, nu visi bija Stamkosi, nu jā, Stamkosi tur lādēja. Mums tikai Krosbīs bija, mums tā nekas īpašs. Viens spēlētājs tikai plēl. Nekas tur. Nu Radulovs tev bija. Jā, Radulovs, nu jā, Radulovs. Tas jau bija grants arī. Jendls bija manā komandā. Tāds kas vēl Bernie Crawfords vārdsaks. Man bija savēt, es biju OHL tajā zvaigžņu spēlē, ka es tur tagad, ja paņem to NHL supersvaigznes, ka es nu, biju vienīgais bomzis, nu, kā sāk. Es vēl Tavaresam nuļu paprasīju, lai viņš man parakstīja. Tas bija mans highlights no zvaigžņu spēles. Un tas, ka es Stamkos tajā slidošanā apslidoju atmuguriski, viņš paslīdēja jā, kaut kur un es beigās. Viss kārtībā. Bet jā, nu, bija kaut kas tāds, ka tu salīdzināji sevi ar pasaules tiem junior top večiem, viņi aizbrauc uz to U20, tur vienkārši sarāva, man liekas. Tas bija tas gads, kur viņi tur pa 10 ripām visiem met iekšā, nu, kosmiski bija. Man bija pieredze cīnīties ar viņiem, nu, laukumā katru spēli. A cik būtiski tu saki, ka tu biji švakā komandā, tev kal ir iespēja tur, kā saka, sev parādīt, man liekas, ne? Nav tā, ka tu labi galā, ka tu esi galā. Spēlē, nu, jā, es tāpēc mums vienkārši nebija, nu, pa lielam treneri. Treners bija tāds, nu, ka saka, laikam alkoholiķis, nu, pa lielam viņš nenā, nu, uz hāli atnācis, viņš uz ledus citreiz nenāca. Nu, viņi arī izmet, protams, ārā pēc tam, bet mums bija īstenībā labi spēlētāji, kas nebija, nu, trenēti nekad un tāds laukumā darīja katrs ko grib, jo mums Ja tur paņēma toreiz kaut kā tā statistika bija, ka mums bija 6-7 cilvēki top 30 līgas skoringā, nu tā kā pēc statistikas, un mēs bijām no 6-8 spēlēm, man liekas, 8 vinnējām tikai, nu, kas bija visu laiku tas CHL rekords pēc nu, vismazāk uzvarām sezonā. Un, jā, nu nākamajā gadā atnāca tur tāds nopietns treners, kas pēc tam bija Kanādas U20 izlases treners pēc 2 gadiem, nu viņš uzbūvēja to komandu, pēc tam viņi arī, ka es jau aizgāju prom. Jo man sanāca tajā pārbūvē spēlē, tajā jauniem 16-17 gadīgiem čaļiem, un es biju tur viens no veterāniem, tā kā 18-19 gados. Un pēc tam viņi tika memoriālā kausā, zaudēja finālu, man liekas, un bija arī NHL, tur Džeki pēc tam nāca ārā. Bet nu jā, tas treners savu karjeru uztaisīja caur junior komandu arī. Šobrīd jaunajiem jūs sakat, Ziemeļamerikas ceļš ir pareizais? Jūs šeit sēžot, vecā paudze. Nu, viens no. Tagad jau arī rekur Šveicis ir baigi labās līgas un tie jaunie. Es, tāpat es domāju, Zviedrija kaut kā Somija, es domāju, nav sliktākais variants. Bet jebkurā gadījumā, ja ir iespēja, vismaz man tā liekas, ir jābrauc projām. Nu, nu Latvijā, man liekas, nav īsti, kur tā izaugsmē būtu. Tā kā, ja ir iespēja, pēc iespējas ātrāk meklēt kaut ko braukt prom uz kaut kādām junior līgām. Tagad arī kad pēdējā spēlē komentētāji teica, ka NHL tur 100 pāris zviedru šogad ir NHL nospēlēši. Tas nu, apmēram ir plus mīnus katrs septītais hokejists ar zviedrs NHL. Tas nav slikts ceļš, bet Šveicis hokejs arī attīstās. To es vienkārši pats esmu redzējis. Un to arī Šveicē mēs ar izlases redzam. No? Bija kur Šveicis izlases bija nezinu, pirms 5-7 gadiem, kur viņi tagad ir? Noteikti. Tur ir baigi investēts junior hokejā, jo mums, piemēram, junior visu laiku trenējās ar mums, daudz nāk uz treniņiem, varbūt tur mazāk spēlē, bet viņiem dod visu laiku to treniņu procesu būt ar lielo komandu, plus investē treneros, viņiem ir skill treneri, tur slidošanas treneri katrai junior komandai, pat vecumos viņiem ir. Un man kanādietis nu, spēlēja komandā, un viņam puika 6-gadīgs. Viņš viņu pieteica tajā Bernes nu, jauniešu skolā, Bernes, nu, SCB Bernē. 50 franki gadā jāsamaksā bija. Un tev iedod ekipējumu, un tev ir 3 reizes nedēļā ledus. Pie Ziemeļamerikas atpakaļ, ar ko pārsteidz jūs patsmitniekus aizbraucot tur? Kas ir tas pirmā spilgtā atmiņa no Amerikas? Pirmā reize tu esi aizbraucis, wow, tur nezinu. Burgeri, nezinu, vai kultūrs, nu jā. Kultūrs, nē, kultūrs šoks, kas tas nu, jā, ir? Kas tas ir kultūrs šoks? Kur rodas tas kultūrs šoks? Dzīves stils un tipat labi, tie debes skrāpju mājas un ēšana, tas ir arī viennozīmīgi. Kad tev debes skrāpju presinams bijis, ja?
Kā podu nolaist, ka ūdens. Nē, nu, bet tā ir. Tu zini, tu nekad nebija redzējis tādas lietas, tu tur zini, skaties vienkārši to, tu gribi bez mazāk griežās. Bet, nu jā, tādas lietas ir. Ir kaut kādi kurjozi bijuši, tu aizbrauc un tu atceries, nu tur gan es saležoju, nu pilnīgi kaut ko tur nezinu, nu šausmas, nu tā nevarēja, nu, tā nedrīkstēja vienkārši. Tas man bija jāzina, ka tā būs vai ka tā ir. Nu viena kaut kā. Jā, es aizbraucu uz Ameriku un gribēju piepelnīties naudu, tas bija 14, nu 15 gados. Un es tur biju jāliek vienkārši lapiņas tikai uz nu, mašīnām vai stiklēm, nu tā kā reklāmas. Jā, jā. Piebrauc policistu onkuls un prasa, ko es te daru. Bet man izrādīt bija jāzina, ka es nemaz nedrīkst to darīt. Es esmu imports iebraucis un viņi tikai atbrauc uz hokeju spēlē. Turklāt nepilngadīgs, ne? Tas tāds aizbrauc šitā tev pēc pāris nedēļām apakaļ uz Rīgu. Labi? Jā. Bet tā jau man nostur. Teica, ka es tipa nestrādāju, es tikai palīdzu. Tā teikt, kad maska kaut kādu izdomāja, viņš aizbrauc prēm. Bet no es tur biju tā... Aizmugurē biksi bija, vat šitās pilns bija, nu tur bija iekārši ārprāt. Protams, vaiprāt. Cik gadi tev ir? 15. Tas bija tagad uz to New York. Labs. Vēl kaut kas ir bijis? Cik nopelnīt? Beigās kaut kas ir $10, nu tur bija smieklīgi. Nu kas vēl ir bijis? Es šņēbu šitā veidu uz Kanādu. Tu padomā, viņš izšaus sagad savu trīdu? Man paprasīja šņēbē atvest tur kaut kāds 10 pudeles uz piekrāmētu. Hokeja soma piekrāmē, nu tā, ka viņi nevarēja panest, zin kā to, tur 10 litri šņābi bija, visi gribēja, nu tur ne krievu šņābi vajadzēja atvest. Jā, jā, īsto. Es tavu man, protams, Kanādā ilda, es ar tiem somām eju, man paņem robežu sardzi, visi somas atķidā vaļā. Bet nu, es nezinu, kā man paveicās, jo tur nu, sievieti bija, un viņi atver hokeja somu, un pirmais, kas bija, Pautasargs bija pa virsu, zin kā, un tur tā soma jau kā atverka smirdēt sāk, viņi tā apskatījās hokeja formu. Fū, ciet, jā. Vienkārši aizver ciet, domāju, ārprāts, vēl tad man sirds arī daudzījās, nu, bet nu, viss veiksmīgi. Labi, nu, vēl kaut ko. Pss, nezinu, es tur tā. Nu, ir vēl kādu tādu, ko nevar stāstīt, jā? Ja? Nē, tas, ko nevar stāstīt, tas ir tur jau tā lieta, tas ir tā kā visvairāk. Nu, vienu, ko nevar izstāstīt. Nē. Ja mēs jau šeit visu stāstam, Daugavu. Deku Daugavu patīk šitos visādus stāstus. Nav jau ko. Nav? Mēs sportisti. Ja Daugavam nav ko stāstīt. Kas tad tev, vai ne? Kas var būt? Jā. Kādi tie stāsti ir, ja nav? Es gaiši smējos. Es gaiši, ka skatījos Mārķi, oj, ko es esmu redzējis. Oj, tur vispār uz zaksu būs jāiet. Bet ko tu tagad tas sāc vispār? Labi, tas joks. Baigi tēt, o, joks baigi izspruka no situācijas. Nē, nu viss treneri šitā te no Mārtiņa Juka prātā. No manīm. Es viņu nepazinu. Kā izrādās. Viss caur Dauguņu. Fuh, labi čaļ. AHL. Šie trīs burti. Būt labas, arī. Ko tu gribi dzirdēt? Es gribu dzirdēt to vienkārši to visu, kas tur notiek. Nu viss saka gaļas mašīna, traki tur, nezinu, un sit daudz, katrs trešais izdzīvo tikai. Hokeja ziņā tur ir traki. Nu, jā, tad, jā. Tur saka, ka ir grūtāk nekā piemēram tajā NHL. Mm-hmm. Tur tiešām cilvēki sidās pa vietas, lai tiktu augstāk. Nu, tur ir tā kā tu saki, tā gaļas mašīna, tur mēģina viens otru bez mazliet tā kā nosist. Cik tu cilvēks nositi? Cik es nositu? Mm. Nu, nebija tik daudz. Daudz! Tur es arī dabūju bišu pāris reizes tā normāli. Arī, ja? Bet, nu... Tāds bija tas hokejs, un nu, bija... Bet, tā kā saka, man nekādu problēmu ar to it kā nebija. A kā tu pastāvi tur pa sevi? Tāda AHL nonācis, nu, nosacīt jauniņais tur, nu, nezinu, pirmais uznāciens tur. Kā tu tur pastāvi pa sevi? Jūs tur jau ar to noteikti saskaries ar kaut kādiem čaļiem, kas tur jau ir priekšā? Nē, tur tā ģedavšīna jau tur nav tā. Nē, nu labi, es negribu teikt ģedavšīna, bet nu vienalga, nu tu tur esi nosacīt jauniņais, nu tomēr, nu. Ko tu te dari, ja tu esi viens no tiem, kur viņi nosis? Nē, nu tik trāk mums, nē. Nu kā, nu, tu domā komandā? Jā. Nē, nu komandā jau tur viens otru nesit nosit, tas jau nebija, nē, es domāju, tur tieši tā kā spēlē. Momsīta. Nu jā, tur tie stāsti dzirdāt, kur savā starpā mums te nē. Pa cik es tam 3-4 gadiem tur biju, nu tur varbūt kādreiz bija kaut kāds kautiņš tur treniņā, bet nu ne jau tā, ka tur ej tur un, nezinu, 2-2 tu ej tur močīši, tur nezinu, tur
mugurā vai kaut no tā, tik traka mums nebija. Mm. No tev? Visklās, ka tu jums tur galīgi, ja? Man bija laikam super smagi, es tur atbraucu, man tur... Es pēc pirmā junioru gada aizbraucu, jo mēs junioros netikām play-offā, tad man aizsūtīja uz to AHL, nu tā kā drīkstēja tos, nu līdz sezonas beigām, tur 11 spēles nospēlē. Tad man vēl likās ok, jo man nu, tā komanda bija tik briesmīga, nu mēs tur, viņi bija jau 30 spēles līdz sezonas beigām jau ārpus play-off, tur, nu tāpēc man iedeva spēlēt arī normāliem špīleriem, bet tad es izbaudīju, nu. Bet pēc tam nākamos gadus es biju 4. Maiņā, maiņā ar Jablonski, nu, 2,5 sezonas. Pareizi, un, jā, jā. Un bieži bija tā, ka tu laukumā izgāji tikai paskatīties kautiņu savākt Jablonska nojas un, nezinu, cimdus tur aizvest līdz soliņam, tad sēdēju tālāk skatīju uz hokeju. Un, nu, arī treniņā bija tur, man bija daudz, mums nezinu, tāpēc tā komandā bija dafigatē tavgai visi. Un, Nu, viņi bija slimi, nu, it kā viņi bija baigie draugi, bet nu, ja tur, es atceros vienu uzdevumu, tur viens uz viens ar aizsargu bija jāiet, un es apsludoju Metu Karkneru, nu, kurš divmetrīgs tāds aizsargs. Jā. Man vienkārši no muguras ar beisbolu, nu, uzinu, ar hokeju, nu, ievilk tā pa kājām. Man likās, ka man nolūza abas kājas, viņš pateica, man nekad neapspēlē treniņā, viņš pateica. Un tad ir jautājums, tad tā kā mēģina pierādīt savam trenerim, lai tiktu sastāvā, tur zini, un tev vienkārši mani Nu labi, kas notiek nākamā dienā? Mēs pēc tam bijām vienu no labākajiem draugiem ar viņu, mēs pēc tam Otavā vēl viņu spēlēja kopā. Nu, viņš tiešām, viņš bija nu, tafgais, viņš bija līgā viens no spēcīgākajiem, bet viņš bija arī nu, tāds mazākuma speciālists, jo viņš bija liels aizsargs. Nu, slidoja it kā. Ko viņam tā epizode atbild, viņš tur no, pa kājām ievēl. Kur tas piecēlās? Nu, ja, nu. Es atmēram vēl piedod, ka es tev apspēlēju. Es aizgāju rindas galā un nākamajā reizē, ka es gāju, man it kā, nu, zin, tipa nejauši, vai tur slida, izslida. Zin, tip, nu, lai treneris arī nedomā, ka es speciāli. Nu, jo viņi varēja apslidot tur viens, divi, bet ai, op, kaut kur ripa izslīdē. Es viņš viņu izsita, viņš laimīgs, es laimīgs, ka man nenosīt, braucam tālāk. Nu, bija tur daudz, nu, man vienkārši pagāja 4-5 gadi, nu, super sarežģītā tādā, nu, piedzīvojumā, jo mums tā pilsēta bija briesmīga, komanda bija briesmīga visus gadus, nu, tā kā, nezinu. Mums, varbūt, tas nebija, tāpēc, varbūt, mums bija tieši, varbūt, jaunāka tā komanda, mums nebija tā kā tu saki, tie vecē, mums tā kā vecs nebija, mums bija vairāk tādi jaunieki, ar daudz, kas uznāca arī no junior līgām augšā, varbūt, arī tāpēc nebija tāds tik trakt, nu, Nevis tik tā traki, bet traki tā kā viņam. Man bija vienkārši. Mums arī bija tā kā tavkai, bet mums bija pa lielām viens tikai, kas tur... Bet normāli visi bija, nebija tādi, kas tur iet treniņos. Jo tāpat zin, visi zin, ka pret viņu nekāda šansa nebūtu. Tas nevis nemaz negāja, nemaz nelīd pie tādiem. Es atceros, man vienā nosēdināja spēlē, Gilijs bija, kas arī kā helpas tam spēlē. Viņa to jeblons, ka tur labākie draugi, un viņi visu laiku kāvās tur savā starpā. Es vienreiz tam Gilijsam, nu viņam tāds acis bija, šādā, tu skatījās, kaut ko viņam pateica pa viņa acīm, pasmējos. Es ceru, ka viņš šito neredzēs kaut kur, tas Gilijs. Jā. Viņš noslido, viņš pieslidoja pie soliņa, sežo, tur tie soliņi kā, nu tu sēdi, reku tev borts. Un viņš man vienkārši rauja roku vēl kārā no turienes, tur tāds, nu kuils viņš ir. Un slims, nu, reāli viņi bija slimi cilvēki, un vēl kārā man Jablonski stūru, viņš saka, ko tu dari, man tagad ar viņu jākavās. Man treners pienāk un saka, pēc pirmā perioda viss, nu, sorry, tu šodien vairs nespēlēsi, nu, es tev nevaru riskēt tev laist laukumā, jo viņš būs laukumā uzreiz, viņš liks kā sestais ārā, un viņš man tā visu karjeru pēc tam, nu, vēl kāds 3 gadus, mums reti sanāca viņiem spēlēt, un es pa lielam, baidījos iet laukumā, jo viņš atcerējās, viņš slidoja, viņš jau iesildīšanās laikā, tad man Jablonskis vienmēr blakām slidoja. Šāk viņš to nostatīs, vienkārši to nostatīs. Ej to nost. Nu, bet zinu, tāds joks pateica pacīm kaut ko. Nezinu. Nu, jā. Nu, labi. Nu, vēl kāds, vēl kāda atmiņa par AHL, jo nu, tur es arī palasīju, kas ko tur citi ir. Daugavs piemērs, man liekas, tur ir daudziem tā bijis. Kur es vinēju kausu, man, protams, jā, arī labākās protams, atmiņas skaidrs, AHL. Jā, tā, skaidrs, jā. Ne, sadzīviski, AHL. Man bija ļoti labi, man pilsēta bija, nezinu, var teikt ideāli, man ideāli. 40 minūtes no Bostonas bija, nu tas far, nu, Farmers Providence bija. Pilsēta laba, tur arī nu, liela tā kā universitāšu pilsēta bija, tur kaut kāds 5 universitātes kaut kā, jā, bija. Arī dzīvojām tur jaunā, tikko uzceltē, tā kā, nu mājā, nu ne mājā, dzīvokļu mājā. Visi komandas dzīvoja vienā vietā. Un, Mēs tusējām, visi braucām uz treniņiem. Tādā ziņā vispār nekāda problēma nebija. Mm.
Man viss pretēji bija. Ako? Nu, bija viena no briesmīgākajām. Tev, man tas negatīvs mums visu laiku sēž. Viena no briesmīgākajām pilsētām, laikam, bija, visu laiku vēsturē AHL kāda varētu būt. Pilsēta bija ārprāts. Un, nu, hāla arī bija ārprāts. Hāla bija ārprāts. Nu, viss bija ārprāts. Tur reāli nebija pat kur atrast, kur dzīvot. Nu, bija grūti noīrēt pat. Man, es atceros vienu gadu. Jums tur no īsti no mājām tur nevarēja pat iet ārā. Jums tur, kas tur šaudījās. Un, jā, mums bija geto pašā, jā, nu, tā kā bija labā puse. Upē bija hāla, kreisajā pāries pār upē, tev tur varēja nošaut reāli. Nu, un tur, laikam, otrajā vietā Ziemeļamerikā depresīvākā pilsēta skaities. Tur reāli viss bija depresīvi. Un, bet bija labi restorāni pāris. Nezinu, kur tur ņēma naudu cilvēki, jo tur reāli bija tāds geto variants. Mm. Bet, nu, mājog mēs, nu, trietā īrējām, jo, nu, viņi gribēja divatā, bet, nu, čaļi reāli paņēma man trešo dzīvot pie viņiem, tā kā, nu, tur, jo nebija vairs, kur atrast, kur īrēt. Jo, nu, nebija liela izvēle. Tie, kas pirmie tur vai no iepriekšējiem gadiem, nu, visi atstāja savu dzīvi, maksāja visu vasaru labāk, jo, nu, lai ir, kur dzīvot. Nu, diezgan tā pabriesmīgi bija. Kas tev motivē to visu izdzīvot? Kas tev tur, nezinu, motivē tur, nezinu, nemest nu, to visu? Es domāju, visu. Tas pats, kas visiem. Nu, gribējās to NHL uzspēlēt un pierādīt, nezinu. Man jau, es saku, man visu laiku bija piemēri, nu, viņi, nu, tā kā vecāki Džeki, kas bija, kas tika. Mārķi, jau var, gadu, cik gadus tu biji? Trīs, četrus Providence? Četrus pirms dabūju spēlēt. Nē, Providence bija trīs, jā. Nu, pirms es dabūju spēlēt, jā, trīs. Trīs gadus mocīties, zinu, tu, jo man arī jā. Piedāvāja vienā brīdī braukt apakaļ uz Eiropu spēlēt un labu līgumu piedāvāja, bet nu nē, nu. Labi arī paveicās, ka tā pilsēta bija lēta vismaz Binghamtonā, kaut kad naudu varēja ietaupīt drusciņ, jo nu, daudz gadi nu, stāstīja, ka viņi dzīvo, nu tā, izdzīvot. Range Roverā ielikt. Nē, nu es, jā, Range Rover nopirku braukai. Benzīnu nezināju, kā ieliet pēc tam tikai. Nu, nē, nu, tas bija tiešām tāds interesants laiks, kurā, bet tas tāds dzīves mācība bija, kā pēc tam nē, reāli protams, iemācīties protams. Sākt naudu taupīt, jo tu pelnī tos 60 tūkstoši, puse nodokļu, un no tā vēl puse aizgāja nu, dzīvošanai. Īra tur, nu, labi, ka tu dzīvoji tiem diviem, trīs čeļiem kopā, jo savādāk viens īrēt, nu, tad tu tur bankrotāt. Bankrot, mīnusa. Nu, noteikti. Labi, metam kārtējo kūleni. Maskava ir vēl viena pilsēta, kas, kā saka, ir bijusi jums kopīgi kādu laiku. Maskavas atmiņas, Maskavas stāsti. Nedrīkst stāstīt. Ko tu smaidi? Es vispēc viņa visur braukāju. Es biju Maskavais, atkal braucu uz Maskavas pēc viņa. Man visu laiku bija vienmēr viegli pajautāt. Jā, man visu karjeru pa lieliem varēja mārčam bet pajautāt, bet tieši, kā ir. Bet tā arī ir, tā arī ir. Es pastījos jums. Tieši tā arī ir, kā Daugavs saka. Ja 13.–14. Gadā tu esi Maskavā. Pēc gada viņš piebrauc klāt, jā. Nu, tur, nu, tā tas ir, jā. Nē, nu, man bet tiešām super, bija tas, ka tā, ka pirmo tā vasara, kad es sāku nopietni trenēties sevi ieguldīt, bija tāpēc, ka es zināju, nu, pēc viņas, kas būs nometnē. Jo es gatavojos, nu, parasti tām NHL sezonam gatavojos individuāli, tu slidoji vairāk, lai tu būtu labā tādā šeipā uz ledus uz nomeņu, jo tev bija jāiešaut 3-4 dienās tajā NHL nometnē, un tad tev, o, tu baigi labais, ka ja tu pēc tam nākamos 6 mēnešus tur nomirs, nu, a te bija otrādāk, tad divas nedēļas, apmēram, tu iznīcinās ķermeni, lai tu nenomirtu pēc tam. Nu, nu tev ir jātrenējās, lai tu tagad, nu, nenosprātu, ja? Nu, tur bez variantiem bija. Jo, nu, es jutos pēc tām nometnēm tā, it, ka es, nu, es nevarēšu pusgadu kaut kā uzspēlēt. Jā, tas līdz sezonai. Tas bet, nu, kad pirmās, nāk vaļā, tad jā, nāk vaļā, jā? Tas pirmās divas nedēļas, trīs nedēļas pēc tās nometnes ir vienkārši. Tu sēdi šitāds tevis, liek, neko negrib darīt. Tu tādā... Es nevarēju paslidot. Tu kā burbulī vienkārši, ja sevi, jā. Nu, ka jutos, kā es teicu, ka bomzes uz laukumu. Nu, a cik vaig spēles, lai atietu? Nezinu. Man spēles, daudz vajadzēja. Nu, nu cik nē, 20? Tur jau, tur, es... 10? 15? Vairāk? Spēles? Nē, nē, uz sezonu jau tur bija. Sezonu sākumu tu esi vaigs? Jā, jā. Uz sezonu sākumu. Viņam tur bija tas iz... Nu, tā speciāli. Man kāds 5 vajadzēja, lai es ieeju tādā ritmā. Sezonā jau, jā? Spēļu ritmā, lai ieeju. Viņam tur bija tas, tipa, tas izdomās tā, ka tieši mēs sākam tajā datumā un tieši, lai uz to būt tā kā uz sezonu sākumu tu būtu. Jā, tu būtu tā kā pīkā. Jā. Znaroks ir tavs treneris? Mans? Jā. Jā. Viņš man ir ņēmis līdzi. Viņš kaut kur palīdzējis tā kā. Un jau U20 viņš man bija treneris. Jā, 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 protams, jā. Man arī. Jā, tev arī. Arī tavs treneris? Nu, pa lielam jā, jo es arī izgāju visiem posmiem kopā. Ar pie, nu, Hāris mans treneris.
Visur esmu bijis pie viņiem. Ar ne viņam kopēt? Izlasē, Dinamo, Spartaka, bet visur izmests pie Harry. Visur izmests. Nē, nu... Nu, pie Oļega, jā, arī. Nu, visu 18 izlases, 20 bija izlasē pa lielam viņš mani. Nu, toreiz ievilka Rīgas čempi. Nē, uz izlases viņš arī man paņēma. Viņš bija viens no tiem, kas deva šansi. Kur atrodas tas? Ir tas tavs treneris vai nav? Nu, tad, kur ir tas? Kas tas ir pāķi kaut kādi? Ir kaut kā? Esat tā domājuši paši? Tas vienkārši. Vai nu tu viņā patīc? Jā, nu... Da viņi kaut ko droši redz tevī vienkārši savā sevī varbūt. Katram trenerim ir savs. Protams, ne, es pa jums konkrēti abiem diviem. Nu? Nē, nu kaut... Laikam kaut kas es... Kur viņš tev iemīlēja? Nu, kurā brīdī viņš tev iemīlēja? Tu tā apmēram stādies priekšā? Nu, tas, ka Mārču Vilka vienkārši U20 izlases, un viņš bija galvenais treners, un viņš ņem uztaisīja. Jo nu, pa lielam Mārču arī nu, palīdzēja Oļegam par treneru viņš... tādu kļūtu slavi. Viņš vinnēja to elitu, nu, aizgāja uz elitu. Pa lielam tas bija uzreiz, kāpēc Oļegs bija galvenais pēc tam izlasē. Lielajā izlasē un uzmē palīdzēja. Nu, mēs jau kaut komandu palīdzēja. Nē, viens, nu, protams, bet nu, tu biji viens no tiem bet līderiem. Bet viņš arī ir treners tāds, ko, nu, pie kur tu gribi spēlēt. Nu, to, ko viņš, kā viņš to visu pasniedz un morāli. Skaidrs. Nu, tas ir... Tāpēc viņš arī ir vinnējis visu. Tāpēc, ko viņš pasniedz? Ir... Nu, pasās, ko viņš pasniedz? Viņš nu, ir godīgs. Viņš ir godīgs. Jā, viņš ir godīgs. Nu, es tad nevaru teikt. Nu, viņš tev pateist visu kairu, jā. Mm-hmm. Ja tu kaut kas neies, viņš tā pateist. Ies. Viņš arī man patīk tas, ka viņš zina, ar kuru var tā maķi pie maķi runāt, no ar kuru vajag tā kā mierīgāk parunāt. Kuram paspāl vai paglaudīt, kuram nē, kuram iedot iekšā. Kuram var vairāk, kuram vajag mazāk, jā. Nu, viņš tā maz zina, viņš tā kā psihologs vairāk. Viņš maz zina, ar ko, mm-hmm. ko ar kādu, ar kuru katru vajag tā darīt. Mm-hmm. Jā. Nu, viņam ir tas uzticība, ka viņš dod uzticību tiem cilvēkiem, kam viņš tic. Nu, bet nu, tu nedrīkst viņu piedirst. Nu, pa lielam viņš to arī ļoti tas, augsti. Jā. Tas ir viņam tā kā vienmēr bijis. Viņš arī nekautrējās par to stāstīt. Nu, ka tie laika viņš tur mēģināja izdzīvot uz ielas apmēram pret... Viņš saka, tas bija svarīgi saprast cilvēks, vai viņš ar tevīm aizies, nu, vai tikai runā, vai arī aizies, ka vajadzēs nu, sūds tur no sūdiem līst ārā. Viņš arī to skatījās spēlētājus nometnēs, piemēram, vai tu varēji tur, zin, Čirizņa Magū, nezinu. Viņš zināja, nu, ka mums bija tāds Solovjos, nu, kurš nevarēja paskriet. Bet viņš, nu, viņu visu laiku čakarēja, nu, bet viņš skrēja. Tad, nu, un, Skrējums galam aizskrēja, viņš pa viņu smēja, bet viņš zināja, ka viņš nu, uz viņu var paļauties, nu, ka viņš cīnīsies līdz galam. Apmēram. Tā arī tās nometnes bija veidotas. Mm-hmm. Nu, taktiski? Tas ir tie ir raksturē. Jā, tā, bet viņš arī teica. Taktisko zīmējumu? Haris, nu, Haris, tāpēc jau viņam labi gar gāja. Tur roka cimta, jā? Jā, nu, viņš tikai psihologs un viņš ir tas tipa tas taktis. Īsāk sakot, tas nav tas, kas ir uzburts, ja, ka viņš ir psihologs un Haris tur darīja, kā saka, zīmējumo darbu. Nē, nu, tā tas bija, tā arī ir, jā? Nu kā uzburts, kāpēc līdz... Nē. Oļegam bija vairāk tādas, nu, taktiski, no taktiskas Oļegam bija vienmēr kaut kāds... Nu, vairāk mums viņam... Apčakrēšana kaut kāds, zinot, kaut kāds sīkumiņu, jo tādu iedos tiep mēram... Nu, ils gājiet kaut kādā, jā, ils gājiet kaut kādā. Nu, tu biji skries tev virsū, ka iediet... Nu, toreiz ir, nosi, pa to vairāk, Oļegam arī vairāk mums patika, jā. Nē, vairākumā tāds niencītas mazās, zin, ka, ko mēs reāli arī, ot tas, kur pārlēc bortam pāri, kur Lauras, nu, Sočos. Tas ir viņa, jā. To mēs jau trenējām no 16 gadu vecuma. Un, zinu, olimpiādā izgāja pa lielam pirmo reizi. Kas sākās, viņiem bija tāds, nu, tā kā aizsargs vinnēja iemetien, aizsargs aizēties vārtiem un uzbrucē it kā ieslidojās dziļi, jo, nu, kā 3 uz 3 spēli, katrs paņem katru, zinu, slido blagam, un viens vienkārši ielēdz bortā, un es aiz muguras, man nadeva vienkārši, nu, nulē, un es neiemetu, un man nāku, man šitā te panika beidzot izgāja, zinu, un tev tādā. Nāku soli, šitā, bet kalbas iet. Jā, es nonācu soli, man noņēma nost uzreiz, bet es divas maiņas tālāk iemetu pats tajā overtime, zinu, un man bija, vismaz tas bija tāds, ka aizmirs ātri pa to, ja būtu zaudējuši, nu, viņi atcerētos. Labi. Maskavas Dinamo klubs kā tāds, mēs te arī izlases kaut kas no čaļiem teica, ka baigas spiediens baigais un kaut kas bijis čempija. Ja? Klubā, tādā klubā spēlējot, tu jūti spiedienu? Nezinu, no mēdījiem, no vadības? Ne, no mēdījiem varbūt ne, bet no vadības bija mums tāds. Andrei Nikolajevičs. No Frono kungs bija tāds. Jā. Tur spiediens no bija. Dienas, kā es atbrauc, man jau tur sāk, tu es tāds vārds nepaspēju nolaisties lidmaš, nu, atverās durs, tev jau zvana un jau dušī tev jau. No ko saka?
Nu, es nevaru to kameras priekšā. Varu, varu. Nu, nevaru. Nu, varu. Latviešu strēlnieki mēs bijām. Tas bija viņa mīļākais stila, ar tiški strilki. Tas bija otaroja priehals, jo... Man jau bija uzlikts tas krusts, apmēram vienalga, ko es darīšu. Es biju visu vainīgs. Tur. Nē, tur, nu, tur bija, jā, ja tur kaut kādi... Viena, divas spēles nebija tā kā vajag, tad bija tā sapulce uzreiz. Nāst starp periodēm iekšā. Arī, jā. Jā. Mārķi neviena spēle, man liekas, sezonā tādu pilnu vienā maiņā nenospēlēja. Mēs visu nometnes gājām vienā maiņā, bijām tur top maiņa visās draudzības spēles. Pirmajā sezonas spēlē kaut kāds divas periodas nospēlēm uz samainīju un visu. Viņi pateica, ka mēs nedrīkstam kopā spēlēt. Jo uguns, mēs esam uguns ar uguns zīmēm, kā pie kaut kādiem gaļa. Un divas uguņas nedrīkst kopā turēt. Ot kā ir, vecīt. Mēs esam uguns izrādās. Visi. No es jūtu to, es jūtu šodien jau ir rādījums. Pažars uzreiz veidojās laukumā no uguns. Viņš negrib stāstīt. Kas ir vēl veidi, ko viņš dara? Kas ir starp nezinu, periodiem ieskaņiem iekšā? Nu, kas notiek? Tur... Nē, nē, nu, bet tu gribi, lai to valotu runā? Nu, jā. Nu, kāds jā, nu, ko cilvēki klausīs? Tas pēc. Nē, bet tādas izteicienas kā viņam tur ir, nu, es tādas nebija tū dzirdēs nekad. Okay. Tādā, nu, tā, nē, nu, kā, kāda viņam tās... leksikas krājums ir. Zini, nu, lika tās padomju kara filmas vēl, tur kā, tur nezinu, tur ģivētāja rota, tur zinu, no šitas viņiem, nu, iekšā ir apmēram, ka tur mēs tur vinājām pasaules, nu, karu apmēram, nu, viss tas sēž, viņi domā, to visu nesa klubā iekšā. Nu, tur bija tāds, zini, brīžiem smieklīgi, nu, tā, kad tu domā, nu, ka viņš ir, zini, bet, nu, rezultāts jau bija, nu, jā, visu laiku, nu, prešers bija, naudu maksāja, zinu, tad tev arī, tu sap, tur jau tā laika, ja naudu maksā, viņš jau var darīt, ko viņš grib, nu, patiesībā, jā, tas ir skaits, kas maksāts pasūt mūziku, jā. Nē, nu, tu neļauj tur sev pazemot arī, nu, bija spēlētāji, kas vienkārši, nu, izteicās pretīm, un, protams, viņi pēc tam pazuda ātri, bet, nu, bet, jā, nu, man bija grūti pie tā Safrona, un man arī pēc tam nākamajā gadā atlaida tur no tā Dinamo. Bet tu kaut ko pateici arī tur? Nu, nē, nu, ko es pateicu, es vispār mutu turēju ciet, un man jau bija tā, ka es atnācu, man likās, ka es tur vēl spēlējuši, zinu, un spēlējuši. Punkts tur spēlē bija nākamajā gadā sezonas sākums, skā vēl vinējām lielāko ienaidnieku. Pazvan aģents, saka, viss jau tev Habārovski tikko savāc. Zin? Nu, kas nezinu, no tā kā atriebās, nezinu. Pa, bet par sevi, ko? Nezinu, kaut ko tā kā... Bet es nu, pirmo to sezonu, zin kā, visvairāk gols, ja visvairāk punkts. Man likās, zin, beidzot forši. Seip, jā, droši, tādā, kā tu steici, zin, ka beidzot tu jūties pārliecību. Un tad vienkārši tev tā kā... Atceries, kas tu esi, ka tu esi galvenais uz kuriems Habārovski. Jā, tas ir bombas, es. Un Habārovski viņam jau uzreiz tā, bēm. Bet tu labi, ka tu stāvoklī vēl taitur panika, zini, jāsūta mājās. Nu, tādā zini, labi, ka tu stāvoklī, nu, peķi paņems. Nu, jā, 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 tur jau tu izmuka veiksmīgi, jā. Nē, nu, man saka, man trīs labāk, nu, forši gada KHL, nu, man liekam, Ņižņi Novgorodu vislabāk patīk. Lai cik smagi bija būt ar Pēteru, nu, ģērtuvē, bet hokeja ziņā viss, nu, tād, es jūtos tur kā zivs ūdenī. Nu, tev Maskava, jā? Jā, vienozīm. Nu, man Maskava, nu. Kāpēc jūs Rīgu te nepieminat? Man nevienu reizi nebija, nu, pēdējais gads bija, kad man pirmo reizi piedāvājumu izteica vispār Rīgā spēlēt. Man nekad neviens nezvanīja izņemot, nu, Guntars Past, pazvanīja, piedāvāja konkrēti tagad pirms pēdējā gada. Pēc pēdējā čempionāta. Nu, kad es aizbraucu uz Šveici, jā, man bija izvēle braukt uz Šveici vai uz palikt Rīgā. Jā. Tas bija pirmais gads, kad man konkrēti kāds mēģināja vispār runāt ar mani. Bet nezinu, ko, ar ko tev man... piedāvāt, ja tev Nižņā, piemēram, tur četreiz lielāka alga ir? Bet vismaz tu... pazvanīt, pajautāt. Nu, bet viņi jau zina to, ka tur vienmēr nebrauc. Var atrast. Viņš zina, ka viņš var priekš viņu var būt, bet nu priekš tev nevar. Jo varēs pazvanīt, paprasīt vai ir interesi. Nu, priekš viņš nevar, priekš viņš nevar atrast naudu, ja. Nebija tik liela starpība. O. Nē. Labi, atpakaļ pie Maskavas. Sadzīves kā puse Maskavā. Kas tur ir? Kas tas ir? Krievija? Tā ir laikā, kad jūs tur esat. 20 miljoni iedzīvotāji. Jā, jā. Tas varētu būt sastrēgumi ļoti daudz. Tas ir tas spilgtākais, kas ir palicis tāds? Nē, bet nu tā viss. Cilvēcīgi. Mēs dzīvojam centrā tur tieši. Nezinu, tas pirmos gadus arī, kad man, es braucu, zin kā, viss bija dzirdēts, ka tur viss slikti un viss pret tiem latviešiem. Un mēs tur tie fašisti un kas mēs tur neesam.
Bet tā arī bija, ja tiešām? Nē, vispār nebija. Nē. Mēs aizbraucām tur. Vismaz es, kad es aizbraucu, nu vispār ne. Tu? Zini, tur pa jokam. Es jau biju Maskavā padzīvojis gadu pirms KHL, jo es biju CSKA 15 gados. Mm. Tad man bija izdzīvošana tur, jo es dzīvoju internātā. Man tur teroristi gandrīz uzspridzināja. Man tur, kas tik man nebija? Kas tu noteikti dzīvē? Jā, nu, sāk, bet tā kā atbraucu uz Dinamo, es jau biju precējies, zin kā, un biju forši. Jūs jau bāzē daudz dzīvojat arī, vai ne? Vai ne? Uz Dinamo, jā, bāzē. Nu, jā. Bāze bija īstenībā baigais pluss, kas bija Maskavas Dinamo, jeb kurā brīdī, ot, nu, paskaties, tur baigais trafiks paliec pa nakti bāzē mierīgi, zini, guli un labi, nu, viss bija ēšana, tur bija, nu, super, jā. Tur pirts, baseins bija. Mēs pat braucām ar Māršu citreiz brīvdienā uz bāzi, jo tur bija baseini, pirts, nu, iet vienkārši. Jā, tie ir tā relaksā. Man tiešām bija kvalitatīvi. Maskavā arī, es saku, ģimenei bija ļoti, nu, forši tur, kur es dzīvoju tajā vienā kompleksā. Viss bandās, viss, nu, tur to problēma. Nu, jāpiķo, protams, bet, nu, jāpiķo, jāmaksā, gribētu teikt. Jāmaksā ir, bet, nu, bet tur priekš ģimenes un bērniem ir ļoti labi īstenībā. Mm-hmm. Spilgtāka atmiņa no Maskavas? Nezinu, hokejs ārpus hokeja vienalga. Man tas komplekss, kurā es dzīvoju, kad mēs Spartakā spēlējām, bija tāpēc, ka mēs tur bijām Dairis Bertāns un Jānis Strēlnieks dzīvoja kopā, tur sievas ar bērniem tusējās, plus tur bija vēl no citām komandām visi ārzemnieki, nu, hokejisti un visi basketbola spēlējām, CSKA un Himki dzīvoja. Jā, jā, jā. Tad mēs tur tāda liela sporta ģimene bijām, nu, bija forši mārķi, atbrauc ciemos kādu vakaru arī. Nižņajā savukārt, Bagātskas nebija arī vien arī Nižņajā, arī tajā laikā? Nižņajā bija Bagātskas, sezona, bija. Bagātskas jā, jā. Bija viena sezona, man sanāca. No, Maskava. Liekam punktu uz rīt. Man es teikšu, man viss, man nav tāda viena lieta, kas tur teikšu, tad man visu tie gadi, cik es tur biju, sanāca 7 gadi vai 8. Viss pilnīgi spilgt atmiņa. No, skaidrs. Skaidrs, kolēģi. Mārši, teikšu tev paldies. Paldies tev. Jā, teikšu tev. Ai, Daugam jāsaka, tu jau man neaicināji, man Daugu uzaicināji. Nu, tu jau man visu laiku zvanīji, teici, kad uzaicinās, kad uzaicinās, un tad, zin kā, nu. Tu jau neteici, ka var citā dienā. Tev, kā saka, par piemiņu Akrapovas dāvankartīt, vai ne? Paldies, paldies liels. Tā kā Akrapovas dāvankartas var iegārāties gan internetā, gan arī šeit infocentrā. Daugu, tev bišķiņ vairāk, tu, kā saka, biežāk atnāc. Nu, redzi, jā, ot, redzi, viņš biežāk atnāc pie manī. Kolēģi, golfā kurš ir labāks? Viņš ir došiem bez jautājumiem. Nu, kurš tad? Lauris došiem beigās, jā? Lauris ir pārliecināts. Īra, jā. Viņš ir kas tur vēl jums tagad ir? Edži arī kaut ko pieķēries, vai ne? Edži kaut kur pazudis no Edži mūsu apārši. Edži pazudis no apārši, bet ir Batņa, Marenis, nāk jaunā paudze. Baliņa, ābols, visi jau sākuši. Vēl... Labi. Paudze aug. Bet līderis šobrīd Lauris kā bija, ja, tur bez jautājumiem. Bet nu Lauris laikam ir mierīgs, ja, rociņas atkal, ja, pareizās. Viņš ir stabils. Viņš pa golfu laukumu man slīd tāpat kā pa ledu, ja. Mēs tikai cirvi, ja, skrētam apkārt. Mēs daudzam to bumbu tāpat kā. Tāpat kā drip daudzam. Kolēģi, veiksmi jums golfu laukumos, veiksmi jums, kā saka, līguma meklējumos. Jā, bet esat šobrīd, kā saka, brīvi putni, vai ne? Tā kā ja kādam vajag, kā? Man ir līgums. Viņam ir līgums. Nu labi, nu tu, bet tu nezini, kur tu spēlē. Lūdzu, ne baumas, lūdzu, neizplat, ja? Neizplat, baumas. Nezini. Redzi, līgums ir, bet nezini, kur spēlēs, ja? Bet līgums ar bērni. Bet gās, ka ir līgums. Es zinu, kur man ir līgums. Ka naudu maksā. Tev var zvanīt. Man numuru uzliksim apakšā. Man arī var zvanīt, ja garlaicīgi. Ja vajag vēl vien baumas komandā. Kolēģi, paldies jums par stāstiem. Bija tiešām interesanti. Es jau zinu, ka mēs vēl paliksim, papļāpāsim arī pie kafijas tas vēl, bet skatītājiem saku paldies par trešo sezonu. Nepaliksim. Paldies tev. Pietiek. Nē, protams. Skatītājiem paldies par trešo sezonu. Šī bija 70. X epizode. Es pat neticu, ka tik daudz jau ir, kā saka, aiz muguras. Ļoti ceru tikties ar jums 4. Sezonā, vai tas būs augusta beigās, septembrī, oktobrī. To redzēsim, sekojiet informāciju un tiekamies pavisam drīz. Paldies, Čeļ. Paldies. Tagad ar Akropole dāvanu karti divi iepirkšanās centri – Akropole Rīga un Akropole Alfa – vienā dāvanā. Dāvini vēl vairāk iespēju. Akropole. Klikšķa attālumā ienāc douglas.lv
metode no idejas līdz piegādei. Jumta un sienu segumi, lietus notika sistēmas, jumta tilti, sniega barjeras. Viss vienviet. Cik labi ir satikties ģimenei kopā zem laba jumta. Tode, jumts manai mājai. Kā senukai piedāvā Smartnet – lojalitātes programma gudrākajiem. Trešdienās, sestdienās un svētdienās vairumam preču mīnus 30%. Reģistrējies kā senukai LV un turpini saņemt atlaides gan e-veikalā, gan kā senukai veikalos visā Latvijā. Ķer hokeja azartu kopā ar Biti. Spēlē hokeja spēli bita.lv un laimē kārtīgas hokeja fanu balvas. Bita – Latvijas hokeja izlases lielfans jau 5 gadus. Es jau iepriekš esmu saistīta ar disku sportu, tāpēc drusku bija jāpamaina tehniku, un tad tas viss nāca diezgan aizgāja. Man bija viegli, jo es sāku ar frisbiju sākumā. Sarežģīti noteikti nebija, bet vienmēr ir kur tiekties, un vienmēr gribas nospēlēt labāk.